Kādam citam, viņš jau tik nopietni, cik nu viss ir labi un būs vēl labāk. Jēzus ir ar tevi, viss būs labi. Nebīsties no savām grūtībām, nebīsties no tām dienām un nedienām. Amen, viss būs labi. Amen. Lai Dievs mums svētī. Es gribētu tagad vienu lietu, lai bērni vēl neiet projām. Bet mēs visi kopā, es gribētu, lai visi redz to, ko tagad uz ekrāna uzliks. Lai visi redz to, ko uzliks uz ekrāna. Jā. Tu domāji, nevarēs nosēdēt? Nu, uzliec viņus, ja? Bet lielākie noteikti, un arī sanīs viss paliek. Ja tiem, nē, jūs pagaidiet, uzliekam. Es domāju, ka es varam paskatīties. Bērni visi, viņi to, ko dzird, viņi ieņem. Mēs tik domājam, ka viņi nesaprot, viņi ļoti labi visus saprot. Jo viņi mūsu atkārto, viņi mūsu aktieri ir, viņi mūsu kīnozvaigznes ir, viņi visu atkārto, kas ģimenē notiek, ko viņi dzird. Es gribētu, lai jūs dzirdat šo liecību. Šī liecība bija, viņa izskanēja sestdienas vakarā, draudz jaunā paudze, tas bija mūsu mācītāja autora koncerts, bet tajā bija liecība. To liecināja kāda meitene, kura patreiz viņa ir slavētāja, slavētāja gan lielajā draudzē Idlaus ielā, gan arī pļavniekos. Kur mēs ar mūsu komandu brauksim 22. martā, mums jābūt tur ir. Te būs kāda cita komanda, mēs brauksim tur slavēt. Mēs izdomāsim, kā tas notiks, vai jums būs kāds cits. Būt es palūšu kādu citu mācītāju atbraukt pie jums. Padomāsim. Un paklausamies šo liecību, un faktiski šodienas dievkalpojums būs vērs, nu, pat cik ir ģimenes, ja tad šeit ir kāda meitene, kāda viņas dzīves stāsts ir, ja, un... Mums visādi gadās, mēs satiekam Dievu, pazaudēm viņu un atkal varam satikt. Par to ir tas tās. Dobrī večer. Labvakar. Меня зовут Анастасия. Mani sauc Anastasija. Я хочу вам сегодня засвидетельствовать о том, как я первый раз встретилась с Богом. Un es gribētu šodien liecināt par to, kā pirmo reizi sastapu Dievu. Я назвала свое свидетельство. Es nosaucu savu liecību. Бог шепчет любовью. Dievs, kurš čukst mīlestībā. Говорит совестью. Runā sirdsapziņā. И
кричит болью. Un sauc caur sāpēm. Я вам расскажу сейчас историю. Es jums tagad pastāstīšu notikumu. От того, как я встретилась с ним. То, kā es sastapos ar viņu. До сегодняшнего дня. Līdz šai dienai. Я встретилась с Богом в 6 лет. Es satiku Dievu 6 gados. Это случилось тогда, когда в нашей семье у меня есть средний брат. Man ir vidējais brālis. И когда мне было 6 лет. Un kad man bija 6 gadi. Ему на то время было 5 лет. Tanī laikā bija 5 gadi viņam. И у нас случилась трагедия в семье. Un mums ģimenē notika traģēdija. У него была сильная травма головы. Viņam bija galvas trauma stipra. И он впал в кому. Un viņš iekrita komā. И врачи сказали, что он не выживет. Un ārsts teica, ka viņš neizdzīvos. Моя семья была неверующая. Man ģimene nebija ticīga. И естественно, когда врачи говорят, что ничего уже не поможет, ждите. Protams, kā ārsts saka, ka nekas vairs nav līdzams. Ждите, когда он умрёт. Gaidiet, kad viņš nomirs. Прощайтесь с ним. Atvadieties no viņa. И даже если он выживет. Un ja pat viņš izdzīvos. Он просто будет овощем. Viņš vienkārši būs kā dārzenis. То моя мама сразу стала искать. Tad man mamma sāka meklēt. Чего-то сверхъестественного. Kaut ko pārdabisku. И она начала в первую очередь бегать по разным колдунам. Un pirmā kārtā viņa sāka skraidīt pa burviem. Ездила в Москву к Джуне. Uz Maskavu. Если кто-то знает, в то время была. Tanī laikā bija tur. И вместо, ну, ничего не помогало. Un nekas nelīdzēja. И Володя, он просто потухал каждый день. Un mans brālis, viņš dzisa katru dienu. И помимо этого, un bez tā, просто врачи капали на то, что он умрёт. Vienkārši ārsti visu laiku teica, kad viņš mirs. Как будто бы издевались. It kā ņirgātos. И на тот момент, un uz to mirkli, мама услышала о том, что в церкви, в Mama этой церкви. Dzirdēja par to, ka šī draudzē. Великие чудеса происходят. Notiek lieli brīnumi. Люди поднимаются с колясок. Cilvēki pieceļās no invalīdu ratiņiem. Люди исцеляются. Cilvēki top dziedināti. Мы взяли Володю на руки. Mēs paņēmām manu brāli uz rokām. Приехали сюда. Atbraucām šajieni. И с первого же дня мама пережила очень сильно Иисуса. Un pirmajā dienā mamma jau pārdzīvoja ļoti stipri Jēzu. С того момента Володя стал поправляться с каждым днём. Un no tā diena mans brālis ar katru dienu sāk atlabt. Его мозг стал включаться. Viņa smadzenes sāk ieslēgties. Он стал оживать. Viņš sāk atdzīvoties. Его органы стали нормально действовать. Viņa orgāni sāk normāli funkcionēt. И с того момента я встретилась по-настоящему с Богом. Un no tā mirkļa es sastapos ar Dievu, по-īstam. Знаете, я слышала такое, что, ну, как бы, что приходит возраст определённый, когда мы осознанно встречаемся с Богом. Es dzirdēju, ka pienāk tāds vecums, kad mēs apzināti satiekamies ar Dievu. Я могу сказать, что никогда не рано его переживать. Es varu teikt, ka nekad nav par agru viņu pārdzīvot. Я встретилась тогда с ним. Es satikos tad ar viņu. Я переживала его очень сильно. Es pārdzīvoju ļoti stipri viņu. И чувствовала его любовь. Un jūtu viņa mīlestību. Потому что на тот момент мы не жили очень хорошо. Tāpēc tanī mirklī mēs nedzīvojam ļoti labi. Но он окутывал меня своей любовью. Bet viņš apklāja mani ar savu mīlestību. Я с ним очень много общалась. Un es ļoti daudz ar viņu kontaktējos. И он меня наполнял своей радостью, полнотой. Viņš piepildīja mani ar savu prieku, pilnību. Я не замечала, что происходит вокруг. Un es neievēroju, kas notiek apkārt. Ni бедность. Ne nabadzību. И не то, как там меня обзывают окружающие, что я не так одеваюсь. Un ne to, ka man apkārtējie saka, ka es ne tā ģērbjos. Ну, там не очень благополучно. Ka ne visai labvēlīgi. Но прошло какое-то время. Un pagāja kāds laiks. Я начала взрослеть. Es sāku pieaugt. Ко мне, у меня были в школе много друзей, я была очень общительной. Man skolā bija daudz draugu, es ļoti daudz kontaktējos. Ко мне появилось очень большое внимание. Ļoti lielu uzmanību man pievērs. И я начала потихоньку заигрывать. Un es pamazām sāku. С миром. Spēlēties ar pasauli. Я потихоньку стала пропускать служения. Es sāku pamazām izlaist dievkalpojumus. Одно за другим. Citu pēc cita. И мое сердце, оно просто стало охладевать. Un mana sirds sāka atdzist. У меня вначале была совесть. Man no sākuma bija sirdsapziņa. Но потом такой пришел холод. Bet pēc tam atnāca tāds vēsums. Что я уже, ну, не чувствовала какого-то осуждения. Ka es jau vairs nejūtu nosodījumu. И я полностью ушла в мир. Un es pilnīgi aizgāju pasaulē. Я стала общаться с ребятами в компании. Kontaktēties ar zēniem kompānijās. И начала там потихоньку ходить по клубам. Un pamazām sāku pa klubiem staigāt. Ну и все остальное. То есть я полностью ушла в мир. Un vispārējais, es pilnībā aizgāju pasaulē.
Nu, знаете, Бог постоянно стучал в моё сердце. Bet, ziniet, Dievs pastāvīgi klauvēja manā sirdī. И я чувствовала, что внутри меня образуется такая большая дыра. Un es jūtu, ka manī iekšā veidos liels tukšums. Была пустота. Bija tukšums. И я периодически возвращалась в церковь. Un es периодически atgriezos uz draudzi. Я каялась. Es nožēloju grēkus. Я говорила: «Господи, я хочу вернуться». Es teicu, Kungs, es gribu atgriezties pie Tevis. Но проходило какое-то время, мне было уже опять хорошо. Pagāja kāds laiks, kad man kļuva atkal labi. И я опять уходила за порог. Un es atkal aizgāju par slieksni. И потихоньку уходила в мир. Un pamazām aizgāju pasaulē. И знаете, я находилась постоянно как на пороге. Un jūs zināt, es visu laiku atrados kā uz sliekšņa. Одной ногой я находилась в церкви с Богом. Ar vienu kāju es biju draudzē ar Dievu. И одной ногой я находилась в миру. Un ar otru kāju biju pasaulē. И в конце концов я избрала мир. Un beigās es izvēlējos pasauli. Я избрала мир, потому что Es izvēlējos pasauli, tāpēc. Мне пришёл очень быстрый успех после того, как я закончила учёбу. Ka man ļoti ātri veiksmi nāca pēc skolas. Я закончила всего лишь техникум лёгкой промышленности. Es pabeidzu tikai tehnikumu vieglajā rūpniecībā. На модельера конструктора по одежде. Par modeli konstruktoru. И на четвёртом курсе. Un ceturtā kursā. У меня уже был контракт. Man jau bija līgums. С известным дизайнером. Ar pazīstamu dizaineru. Через год я стала его помощником. Pēc gada es biju par viņu palīgu. Я стала участвовать в таких крупных шоу. Un es sāku piedalīties lielos šovos. В неделе моды. Рижской недели моды. Rīgas modas nedēļas notika. И меня полностью туда закрутило. Man pilnīgi ievilka tur. Много эмоций. Daudz emociju. Большая перспектива карьерная. Lielas perspektīvas karjerā. Хорошие знакомства. Labas pazīšanās. Всё было очень весело. Viss bija ļoti jautri. Но я вам скажу, что у меня так всё закрутилось. Es teikšu, ka viss tā man iegriezās. Несмотря на вот этот внешний мир, эмоции, впечатления. Kad neskatoties šo ārējām iespaidiem, emocijām. У меня начала образовываться такая страшная пустота. Man iekšā sāka veidoties tāds briesmīgs tukšums. И я понимала, от чего это. Un es sapratu, no kā tas ir. Потому что во мне умирал этот дух. Tāpēc, ka manī mira šis gars. Моя душа наплакала по Господу. Mana dvēsele raudāja pēc tā Kunga. Но я уже настолько погрязла в мир. Bet es jau tā biju iestigusi pasaulē. Что я как будто бы всё это откладывала. Ka it kā es visu laiku atliku to. И я хотела заполнить чем-то эту пустоту. Un es gribēju ar kaut ko aizpildīt šo tukšumu. Я начала ходить по клубам. Es sāku staigāt pa klubiem. У меня пятница вечеринка. Man piekdienās vakars. Суббота вечеринка. Sestdienās tusiņš. Я ждала быстрее работу. Es atradu darbus nodevu. И потом я работала. Un pēc tam. И каждый раз, когда я приходила после очередной вечеринки, kad es atnācu pēc kārtējā tusiņa, домой, uz mājām, бывало там за букетом, varbūt ar puķēm, да, там, то есть с какими-то подарками, ar kādām dāvanām, когда были какие-то мероприятия, kad bija kaut kādi pasākumi. Но я смотрела на себя в зеркало, tad, kad es skatījos uz sevīm spogulī, и такое ощущение, как будто бы в зеркале это была не я. Un tāds izjūts bija it kā spogulī, tā nebija es. Там было отражение моего внутреннего состояния. Tur bija atspulgs manam iekšējam stāvoklim. И глаза были точно не мои. Un acis nebija manējās. Я видела, как этот взгляд на меня смотрит. Es redzēju, kā šis skatās uz mani. И говорит: «Ну кто ты?» Un saka: «Ну, kas tu esi?» Ты там была звезда. Tu tur biji zvaigzne. Ты приходишь домой. Tu atnāc uz mājām. И ты никто. Un tu esi nekas. Ты никто. Tu esi nekas. Я это понимала. Un es to sapratu. И я тогда мне надоели клубы. Tad man apnika klubi. Я начала искать любовь. Es sāku meklēt mīlestību. Я нашла молодого человека. Es atradu jaunu puiku. Мы с ним пробыли где-то 2 года. Mēs kā 2 gadi pabijām kopā. И я даже планировала выйти за него замуж. Un es pat plānoju apprecēties. Мы планировали. Mēs plānojām. Но однажды, сидя на работе, vienreiz sēžot darbā, мне позвонили и сказали, что он погиб. Man piezvanīja un pateica, ka viņš ir aizgājis bojā autokatastrofā. И знаете, в тот момент, ну, ziniet, tanī mirklī, я как будто бы потеряла всё. It kā es pazaudēju visu. Потому что в тот момент, tāpēc, ka tanī mirklī, он заполнил свою любовью, как бы моё сердце. Viņš it kā bija piepildījis manu sirdi ar savu mīlestību. И когда он ушёл из жизни, un tad, kad viņš aizgāja no dzīves, я как будто бы умерла. Es it kā nomiru. И я помню одну фразу, которую мне сказала мама. Un es atceros vienu frāzi, ko mamma man teica. Я тебя очень прошу. Es ļoti tevi lūdzu. Следи за своим сердцем. Sako savai sirdī. В твоём выборе, что ты будешь с ним дальше делать. Tava izvēle būs, ko tu darīsi ar viņu tālāk. Если ты не придёшь к Богу, ja tu nenāksi pie Dieva, tad tu atčerstvēš. Tad tu paliksi cieta.
Я это услышала. Es to sadzirdēju. Но я не способна была это принять. Bet nebija spējīga to pieņemt. И со временем я перестала, я не могла плакать. Ar laiku es vairs nevarēju raudāt. Мне стали раздражать слабые люди. Man sāk kaitināt vāji cilvēki. Я ушла на другую работу. Es aizgāju uz citu darbu. Ещё лучше. Vēl labāku. И у меня пошёл карьерный рост. Un man karjeras augums sākās. На меня ставили очень большие ставки. Ļoti liels lika uz mani. Я полностью была посвящена работе. Es biju pilnīgi veltīta darbam. Но внутри эта боль, она увеличивалась. У меня была пустота и сплошные неудачи. Man bija visu laiku neveiksmes. В личной жизни. Personīgajā dzīvē. Я научилась ходить в маске. Es iemācījos staigāt maskā. Успешный человек. Veiksmīgs cilvēks. Но безумно одинокий. Bet pilnīgi vientuļš. И вы знаете, Un jūs zināt, я пришла в церковь. Es atnācu uz draudzi. Я покаялась. Nožēloju grēkus. У меня был ужасный груз внутри. Man bija liels smagums iekšā. И я не могла отдать эту боль Богу. Un es nevarēju šo sāpju dot Dievam. Я приходила и переживала его. Es nācu pārdzīvoju Но viņu. Я не отдавала свою боль. Bet es neatdevu savu sāpi. И в конце концов, beigās, я решила начать новую жизнь es nolēmu iesākt jaunu dzīvi, и уехать за границу. Un aizbraukt ārpus robežām, под, обманывая себя, apmānot sevi, что я еду повышать свою квалификацию. Ka es braucu paaugstināt savu kvalifikāciju. Что у нас в стране кризис? Ka mums valstī ir krīze, и там меня ждет лучшая жизнь. Un tur mani gaida labāku dzīvi. Я уезжаю туда. Es braucu uz turieni. И вы знаете, стало лучше. Un ziniet, kļuva labāk. Была новая жизнь, всё новое. Jauna dzīve, viss jauns. С нуля. No nulles. И так всё хорошо. Un likās viss tik labi. Но приходит момент. Bet pienāk mirklis. Когда у меня появляются там такие же проблемы. Kad parādās man tādas pašas problēmas. Знаете, от проблем не убежать. Jūs ziniet, no problēmām nevar aizmukt. Их надо решать. Tās ir jāatrisina. И так странно. Un tik dīvaini. Я была успешной. Es biju veiksmīga. А там я стала самой настоящей неудачницей. Bet tur es kļuvu par pilnīgi neveiksmnieci. Я была здесь успешным модельером. Es biju šeit veiksmīga modeliere. А там? Bet tur. Я работала в отеле. Es strādāju viesnīcās. Я убиралась. Es убирала номера. Tīrīju numurus. И меня больше ничего не интересовало. Un mani vairs nekas neinteresēja. Не захотела больше учиться. Es negribēju tālāk mācīties. Развиваться. Attīstīties. Я впала ненужную компанию. Es iekritu nevajadzīgā kompānijā. С которыми даже не о чем поговорить. Ar kuriem pat nebija ko parunāties. Их кроме алкоголя, изнемот алкоголь. Больше ничего не интересовало. Nekas vairs neinteresēja. И однажды опять я встала перед зеркалом. Es nostājos spoguļu priekšā. В отеле. Viesnīcā. С ёршиком в руках. С ёршиком в руках. Ёршик. Щётка для туалета. Бишь ты прикрыть что-то? Да, да. И я смотрю, и un опять это зеркало говорит мне. Он открыл сейчас спогул сакаман. Ну и кто ты сейчас? Ну как ты если так вот? Ты этого хотела уже. Ты то гребей дивей сосны. Этого добивалась. Ты то гребей понакт. И у меня там появился новый жених. У меня тут парадиасы, он с лиговайнс. Опять любовь. Открыл мил стиба. И мы тоже как бы уже планировали пожениться. Мы всё планируем открыла прицетис. Но внутри меня начала происходить настоящая мясорубка. Bet mani iekšā sāka plosīties viss. Потому что я понимала, что Tāpēc, ka es sapratu, мне нужен Бог. Ka man ir vajadzīgs Dievs. Я не могу всю жизнь себя обманывать. Es nevaru visu dzīvi sevi mānīt. Что я не могу вот так выйти замуж. Es nevaru tā apprecēties. И мои дети, они родятся. Un mani bērni piedzims. И они не будут знать Бога. Viņi nepazīs Dievu. Как я могу говорить про Бога, когда я веду совсем другой образ жизни? Un kā es varēšu stāstīt par Dievu, ka es pavisam dzīvoju savādāk? И вот через это Бог начал сильно стучаться в мою жизнь. Un caur to Dievs sāka stipri klauvēt manā dzīvē. Мне было тяжело, я была Man bija grūti. Недовольна собой. Es biju neapmierināta ar sevi. Я была несчастна. Es biju nelaimīga. Я была неуспешна. Es biju neveiksmīga. В стране все было против меня. Valstī viss bija pret mani. Меня грозились депортировать. Man draudēja izsūtīt. Потому что у меня постоянно какие-то неудачи. Tāpēc, ka pastāvīgi bija neveiksmes. Tad ar nodokļiem. Постоянно с чем-то. Pastāvīgi ar kaut ko. И это было ненормально. Un tas nebija normāli. И однажды. Un vienreiz. Когда в очередной раз. Kārtējo reizi. Ну, я жила как в таком общежитии. Es dzīvoju kā viesnīcā tādā. Когда ребята там праздновали очередную пятницу. Kad puši svinēja kārtējo piekdienu. Я поняла, что я больше жить так не могу. Es sapratu, ka es vairs tā dzīvot nevaru. Что время идёт. Ka laiks iet. И у меня всё внутри поднялось. Un man iekšā viss sacēlās.
Я просто ушла в душ. Es vienkārši aizgāju uz dušu. Включила в душ. Ieslēdzu to. И в одежде просто там села в этом душе. Ieslēdoši. Меня никто не слышит. Man neviens nedzird. Я просто стала кричать в небо. Es vienkārši sāku saukt uz debesīm. Я говорила, Господь. Es teicu, Kungs. Я без тебя не могу. Es bez tevis nevaru. Я знаю тебя. Es zinu tevi. Я не могу отвернуться. Un es nevaru novērsties no tevis. Я знаю, что ты видишь, что я делаю. Ka tu redzi. Но я слаба. Es esmu vāja. Я постоянно выбираю этот мир. Es pastāvīgi izvēlos šo pasauli. Я прошу тебя, сделай, что хочешь. Es lūdzu, dari, ko gribi. Пусть я останусь без ничего. Lai es palieku bez nekā. Но я знаю. Bet es zinu. Что когда мне будет совсем плохо. Ka tad man būs galīgi slikti. Мне не будет ничего. Man nebūs nekā. Я буду самым счастливым человеком. Bet es būšu pats laimīgākais cilvēks. Потому что в тот момент я взову тебя. Tāpēc, ka tanī mirklī es saukšu uz tevi. Я вернусь к тебе. Es atgriezīšos pie tevis. Да, я хотела уже этого состояния. Es jau gribēju šo stāvokli. И представляете, проходит буквально несколько дней. Un stādīts, paiet tikai pāris dienas. Я смотрю свой паспорт, ну, решила его посмотреть. Izskatīties savā pasē nolēmu. А там проходит срок, годность. Skatos, kad man pasa drīz beigsies. То есть мне надо ехать в Латвию его менять. Uz Latviju un jāmaina tā. Я попадаю в тот период, когда все переходили на новые паспорта. Tanī periodā, kad visi pāriet uz jaunajām pasēm. Это было где-то 3 недели. Tas bija kaut kur 3 nedēļas garumā. Я приезжаю. Es atbraucu. Мама говорит, давай сходим, ну, пойдем Мама в церковь. Мама сказала, айдзесам уз драудзи. Ну, я как бы, да, да. Es it kā, jā, jā. Ну, думаю, ну, ладно, пойду, не буду маму огорчать. Айдзешу, неабейдināšu маму. Я прихожу. Un es atnāku. Я сидела на последнем ряду. Сэдэй пэдэя рэнда. И уже зайдя в церковь. Un jau vienāko draudzi. Я просто рыдала. Es vienkārši raudāju. Я плакала во время проповеди. Es raudāju svētkos laikā. Просто плакала, плакала, Es vienkārši plakala. Raudāju, raudāju un raudāju. Я не могла это все. Un es nevarēju visu to. Эта боль, она просто выходила из меня. Tā sāpe gāja no maniem prom. Я просто чувствовала, как меня Бог обнимает. Kā Dievs mani apņem. И уже просто говорит, вернись. Un vienkārši jau saka, atgriezies pie manis. Я люблю тебя. Es mīlu tevi. Не бойся. Nebīsties. Мы все пройдем. Mēs iziesim visam cauri. Tev viss izdosies. Просто сидела, говорила, да, да, да. Un es vienkārši sēdēju un teicu, jā, jā. И проходит 3 недели. Un paie 3 nedēļas. И уже больше, когда я пришла на последнее служение, es atnācu pēdējo dievkalpojumu, я уже не ощущала такой любви. Un es vairs nesijūtu tādu mīlestību. Я уже слушала строгий предупреждающий голос. Es jau dzirdēju stingru brīdinošu balsi. Что если я не выберу сейчас ja Бога, es šo tagad neizvēlēšos Dievu, то что-то со мной должно плохое случиться. Tad ar mani notiks kaut kas slikts. Я это ощущала. Es to izjūtu. И я говорю, Господь, un es saku, Kungs, я слаба. Но es vāja. Ну разве у меня есть выбор? Bet vai man ir izvēle? Я же знаю. Es zinu. Что если я выберу тебя? Ja es izvēlēšos tevi. Я выберу жизнь. Es izvēlēšos dzīvi. Если я вернусь туда? Ja es atgriezīšos tur. Я выберу смерть. Es izvēlēšos nāvi. Я это знаю. Es zinu to. У меня нет выбора. Man nav izvēles. И знаете, я просто принимаю решение. Ziniet, es pieņēmu lēmumu. Доверяя тому, той вере, там, той ticībai, в то, что Бог есть жизнь, kad Dievs ir dzīvība, и только в нем есть un жизнь, tikai viņā ir dzīvība. Я на этом основании un uz tā pamata, принимаю решение, pieņemu lēmumu, оставить все, atstāt visu. И я просто звоню своему жениху, un vienkārši zvanu savam līgavainim, я говорю, ты знаешь, un saku, tu zini, начинаю ему рассказывать, что вот я покаялась, sāku viņam stāstīt, ka es nožēloju grēkus. Я говорю, и мы не можем больше быть вместе. Saku, mēs vairs nevaram būt kopā. Потому что я больше не хочу так жить. Tāpēc, ka es negribu vairs tā dzīvot. Я говорю, я знаю, тебе трудно понять. Es zinu, tev grūti ir to saprast. Но я выбираю Bet Бога. Es izvēlos Dievu. Но он, естественно, говорит, что я сумасшедшая. Viņš, protams, teica, ka es esmu ārprātīga. Прибегает сюда, в Латвию. Atbraucu šeit, uz Latviju. Я говорю, нет. Es saku, nē. Я сейчас рассказываю, мне сейчас легко. Un es teicu, stāstu, man tagad ir viegli to teikt. Ну тогда у меня намечалось будущее. Bet tad man it kā zīmējās nākotni. У меня был бы заботливый муж. Man būtu vīrs rūpīgs. И жизнь за границей. Dzīve ārpus robežām. Мечта. Sapnis. Но просто Бог в тот момент, он был всегда рядом со мной. Bet Dievs vienmēr ir bijis Все время. Mums, visu laiku. Днем и ночью. Dienā un naktī. Я просто помню, как я 3 недели. Es vienkārši atceros, kā 3 nedēļas. Я буквально на полу валялась. Es vārtījos pa grīdu. Знаете, я никогда не принимала наркотики. Man nekad
nepieņēmu narkotikas. Nu, мне такое ощущение было, что меня ломает. Tādas izjūtas, it kā man, nu, tiek, mani lauž. И мне надо это пройти. Un man jāaiziet tam cauri. Мне надо это переболеть. Man jā, tam jābārsā. Я доверяла Богу. Es uzticējos Dievam. Каждое утро просыпаюсь. Katru rītu atmodoties. Я говорила, Господь, ты мой Бог. Tu esi mans Dievs. Я знаю, что я все с тобой пройду. Es zinu, ka iziešu visam cauri ar tevi. Ka tu esi ar mani. Я говорю, помоги мне это все пройти. Es teicu, palīdz man tikt cauri visam. Я хочу посвятить себя полностью тебе. Veltīt sevi tev pilnībā. Я не хочу больше выбирать. Es negribu vairs izvēlēties pasauli. Я устала. Es esmu nogurusi. Я все это прохожу. Un es visam tam eju cauri. Проходит время. Paiet laiks. Я понимаю, что я не хочу больше в мир. Ka es negribu vairs pasaulē. Первое время, когда я общалась. Bija laiks. Ну, как с друзьями с церкви. Kontaktējos ar draugiem. Ну, мне было, draudz, знаете, тяжело. Jūs zināt, man bija grūti. Я была уже настолько мирская. Es jau biju tik pasaulīga. И мне казалось, они такие все ограничены. Man likās, ka viņi visi tādi ierobežoti. Я не могу с ними свободно поговорить. Es nevaru brīvi ar viņiem parunāt. Они постоянно говорят на духовные вещи. Viņi pastāvīgi runā par garīgām lietām. Но я верила, что нет. Bet es ticēju, ka nē. Бог, он же и есть свобода. Dievs, viņš ir brīvība. Я хочу это узнать. Es gribu to iepazīt. Ну и проходит время. Un pienāk laiks. И я замечаю, что я перестала общаться с друзьями, которые в миру. Un es redzu, ka es vairs nekontaktējos ar draugiem, kuri ir pasaulē. Я с ними общаюсь. Es ar viņiem kontaktējos. Но я больше не провожу с ними столько времени. Bet vairs nepavadu tik daudz laika ar viņiem. И когда я встречаюсь иногда с ними. Un kad satiekos ar viņiem. Я теперь мысли совсем наоборот. Es domāju tagad pavisam savādāk. Я понимаю, что насколько они не свободны. Es saprotu, cik viņi ir nebrīvi. И насколько мне хорошо быть с Богом. Un cik man ir labi būt kopā ar Dievu. С моими братьями и сестрами. Ar maniem brāļiem un māsām Jēzu Kristu. Они свободны. Мне здесь хорошо. Man šeit ir labi. Это моя семья. Tā ir mana ģimene. И я поняла такую одну вещь. Un sapratu vienu lietu. Что почему на тот момент Kāpēc tanī mirklī? Я избрала мир. Es izvēlējos pasauli. Знаете, дьявол? Jūs zināt, velns. Он даёт моментальный успех. Viņš dod veiksmi atsumirklī. Он знает, что нас привлекает. Viņš zina, kas mūs pievelk. Он даёт нам временное удовольствие. Viņš dod mums laiku gandarījumam. Но горький опыт. Bet rūkta pieredze. Он как бы не делает нас сильнее. Tas nedara mūs stiprākus. Он делает нас черствее. Viņš dara mūs cietākus. Он теряет детские мечты. Zaudējam sapņus. И нам кажется, что вот такая вот жизнь, она должна быть суровая. Mums liekas, ka tādai dzīvei stingrai ir jābūt. Mēs tādu, я не люблю эту фразу. Un dzīve tāda, es nemīlu šo frāzi. Но Бог, bet Dievs, он наш учитель. Viņš ir mūsu skolotājs. Он проводит нас через эту школу. Viņš izved mūs cauri šai skolai. Он строит нашу личность. Viņš ceļ mūs kā personas. Он восстанавливает нас полностью. Viņš atjauno mūs pilnībā. И спустя 2 года, un 2 gadi pagāja, как я вернулась с Богом, kā es atgriezos pie Dieva. Некоторые мои друзья, даже мои draugi, они приняли Иисуса. Viņi ir pieņēmuši Jēzu. Мне даже не надо было ничего говорить. Man pat nevajadzēja neko daudz stāstīt. Потому что они видели меня тогда. Tāpēc, ka viņi ieraudzīja mani. И они видят меня сейчас. Tad un redz mani tagad. И они говорят, мы хотим верить такого Иисуса. Ticēt tādam Jēzum. Ты так изменилась. Tu tā esi izmainījusies. Совсем другая. Pavisam citāda. Знаете, Zināt? Жалко, что я не могу сейчас показать вам одну фотографию. Ka nevaru parādīt fotografiju. Но я помолодела внешне. Bet es esmu kļūsi jaunāka ārēji. Меня Бог освободил. Mani Dievs ir atbrīvojis. Меня Бог очистил. Man Dievs ir attīrījis. И он напомнил мне про мои детские мечты. Un viņš atgādināja man par maniem bērnības sapņiem. Я когда-то мечтала петь. Es sapņoju dziedāt. Потом я подумала, что это чушь. Pēc tam domāju, ka tie ir nieki. Сегодня я прославляю Бога. Es slavēju Dievu. На сцене. Uz skatuves. Какой-то момент, когда я стояла с ёршиком. Kādā mirklī, kad es stāvēju ar šo birsti. Я поняла, что я никогда не буду больше модельером. Es sapratu, ka nekad vairs nebūšu par modelieru. На сегодняшний день. Bet uz šodienu. У меня есть маленький бизнес. Man ir maziņš biznes. И он будет скоро большим. Un tas drīz būs liels. Я занимаюсь одеждой. Es nodarbojos ar drēbēm. Я имею честь участвовать в проектах. Man ir gods piedalīties projektos, muzikālos projektos. Paldies, mācītāji Aleksei. Господь, он восстановитель наших развалин. Kungs, viņš atjauno mūsu drupas. Я думаю, что он нас не меняет. Un es domāju, ka viņš nemaina mūs. А он нас приближает к тому естеству. Bet viņš mūs pietuvina pie tās būtības. Он нас создал изначально. No kā, kādus viņš mūs ir radījis sākumā.
Избирайте Бога. Izvēlieties Dievu. Это мой вам 100% совет. Tas ir mans 100% ieteikums jums. Viņš ir dzīve. И я вам советую пройти все ломки. Un es iesaku jums iziet cauri visām sāpēm. Но это сделает вас по-настоящему свободными. Bet izdarīs jūs pa īstam brīvus. Спасибо. Paldies. Nu, kā jūs varat teikt, izvēlies Dievu un izvēlies dzīvību. Amen. Mēs par to vēl lūksim par saviem bērniem vēlāk par šīm lietām, ja? Tad bērnam nav viegli. Mums ne tikai bērnam, arī pieaugušam tieši tāds pašs izvēles, tieši tāds pašs grūtības, tieši tādi paši kritieni, klupieni, bet te ir viena lieta – celies augšā. Celies augšā, jo Dievs ir dzīvība. Tad daudz, varam teikt tā, daudz Dieva vārdu šai meitenē varbūt nebija vēl ielikt iekšā. Nebija Dievnam savu paspējas ielikt šo ticību pārāk stipru, bet viņai šis viens vārds – Dievs ir dzīvība. Izvēlies dzīvību. Pasaule būs nāve. Ko tu ies uz leju tikai, bet tu varētu uz augšu. Ja? Tāpēc slavu Dievam par mūsu bērniem. Un centies savus bērnus ievest tajā zonā, kur viņi prot izvēlēties dzīvību. Jo var iet līdz tam, var iet arī tā. Tā kā viņi teica, un tas tukšums rodās. Tad Velns vēl saka, ai, tur vainīgi kaut kā ticīgi, ja tur vainīgi tev māsu un brāļi. Viss tas vēl labi, ka tā meitenē vēl tāds runas vēl nebija, bet es zinu cilvēkiem, kuriem Velns runā, viņš vēl pastāst pilnīgi pretējo, ka pie visām kaut kādām problēmām vainīgi ir draudze. Kas ir draudze? Kristus miesa. Saprot, ka šī Kristus miesa ir vainīga pie tavām problēmām. Tas tie ir lielākie meli. Bet zini, kā Velns ir melu tēvs, vai ne? Viņš visu ko izdomā. Es gribu šodien runāt par ģimeni, jo ir ģimenes svētdiena. Mēs vakar bijām, es jūs nevaru saprast, tā vai šitā man darīt. Man vajag dziedināšanu. Man tā vecuma kaita sāk te piemesties. Ja? Es esmu atjaunojies vecumā kā ērglis. Amen? Tu arī? Kā ērgļi atjaunojies. Tas, kurš ir bez spēka, tas saka, ka es esmu stiprs. Tas, kuram nav veselības, saka, es esmu dziedināts. Es atjaunojos Jēzus vārdā. Viņa vārdā, svētā gar spēkā. Amen. Mēs vakar bijām Rīgā, un es esmu atbraukusi tādā piepildīta, un lai gan vakar, tāda diena bija gara, un godīgi sakot aizvakar vakarā, kad mums šeit bija pasākums, par ko es ļoti pateicīgi Dievam par šo pasākumu, kad šeit bija, un es domāju, ka Dievs ir pateicīgs visiem tiem, kas piedalījās, kas šeit visu rīkoja, darīja, tāpēc, kad, zinat, nu, Dievam vajag, lai viņa nodoms kāds šeit piepilda. Viņš nevar neko izdarīt šeit uz šīs zemes bez cilvēka. Tas ir tāpat, kā mēs šorīt šeit lūdzām, un no sākuma mēs lūdzām, lai Dievs piepilda šo telpu, bet es svētais gars piepilda šo telpu, es jau gribu pateikt. Svētais gars nevar pats piepildīt šo telpu, ja tu tajā nepiedalies. Saprot? Viņam ir avoti, un kur ir tie avoti? Mēs. Viņš savus darbus var piepildīt caur mums, un svētais gars var izlīt caur mums, un labie vārdi var iznākt caur mums, un Dieva vārdu var izskanēt šajā pasaulē tikai caur mums, un tad svētais gars, kad mēs to darām, viņš ir tā enerģija, kas piepilda visu to. Viņš palīdz tev piepildīt to. Viņš palīdz tev to izdarīt. Un es tev pateikšu, ja mēs esam bez spēka, tad es tev pateikšu, tu neesi pieslēdzies svētam garam, jo viņš ir mūžīgā enerģija. To, ko visi meklē, to mūžīgo enerģiju, to mūžīgo dzīvību, tas viss ir Dieva. Un ja mēs pieslēdzamies tam klāt, tāpēc viņš ir teicis, tava nasta, šiek mana nasta nav grūta, samainiet šīs nastas, atnesiet savus nastas, noliekiet tev uz altāru un ņemiet ar mani kopā to krustu, tas nebūs grūti, viņš saka. Tas nebūs grūti, tas tik izskatās un liekas grūti, bet nebūs grūti. Kāpēc? Viņš dod spēku savu enerģiju. Viņam ir šī mīlestības lielā varana enerģija, kas radīja šo zemi. Pieklāt mūsu jūrai un pastāv tur pusstundu un ieklausies tur, pastāvi, sevišķi, ka vējš ir. Un tu sapratīsi, ka to tak nevar tā kaut ko radīt. Varbūt tu skaties uz bloknot, to cilvēks radīja, ja? Bet arī viņam atnāca gudrība no Dieva. Bet kad tu jau jūrai stāv blakus, vispār,
Vis tāds sajūtas bijība pret to, ka viss ir radīts, teiksim, man atnāca, kad es pa Baltijas jūru braucu ar to uz Zviedriju to kuģi, un naktī es izgāju laukā. Nebija pārāk vējārs, nu tā, rudens nakts. Un es tev pateikšu, baisi, ar visu to, ka lielais kuģis visur apgaismots. Viņš ir liels, bet es iedomājos, kā bija tiem vīriem tais laivās. Tad, kad Jēzus dzīvoja, tad, kad mans vecais tēvs tepat gāja ārā jūrā, viņam bija laiva, viņš bija zvejnieks. Es domāju, ārprāts, tas tādu drosmi vajag, ja? Tas ir kaut kas tik liels un varens. Tur ir tāda enerģija iekšā, ja? Tā var pacelt un tajā var pazust, ja? Bet Dievs saka, izvēlies dzīvību. Viņš saka, es ar mani, tu būsi dzīvība. Tu būsi dzīvība. Es gribu parunāt par laimīgas ģimenes, bruņām, pamatu, tādu, kas notur, kas nosargā šodien. Mēs, atgriežoties vēlreiz atpakaļ pie piekdienas vakara, es varu pateikt, ka nu, mēs šeit bijām pagodināti ar uzaicinājumu ļaut izmantot mūsu telpas, uzņemt Ventspils pilsētas novada, aktīvākos cilvēkus, biedrības un arī deputātus un arī tādus domju pārstāvis, un lai visi kopā svinētu šo dienu. Tas bija pagodinājums. Un es varu pateikt, ka es tajā visā redzu Dieva darbu, lielu Dieva darbu. Kāpēc? Tāpēc, ka par šīm lietām, ka mums šogad sāksies šī sadarbība, mums to nepateica kādi cilvēki kaut kur no pasaules, bet zinat, kas gavēņu laikā, tie, kas piedalījās gavēniem, nedēļu nāca katru vakaru tev uz lūkšanām. Un nedēļas laikā mūsu mācītājs Aleksejs, viņš kaut ko no Dieva runāja, viņš kaut ko pravietoja, viņš kaut ko Dievs viņam runāja, viņš to palaida vaļā ar svēto garu, ar spēku palaida pa pasauli. Un tas sāk darboties. It sevišķi ir cilvēki, kuri tic tam. Tā ir vēl viena, tā enerģija tur savienojas, tur kaut kas notiek. Ja? Un tagad notiek tādas lietas, ja, ka mums ir šī saikne, veidojas šajā gadā arvien vairāk tādas saiknes, kuras agrāk neveidojās. Un tas ir Dieva vārda, Dieva gribas piepildījums. Bet kādam tas, protams, jāpiepild. Mēs varam pateikt, ne, nu, mums nav laika, mums tam mēs noguruši. Un tā. Un tas atnāk, un atnāk šis vārda piepildījums, jautājums, kādi mēs tajā brīdī esam. Vai mēs izvēlēsimies, nu, ko mēs izvēlēsimies? Būt kopā ar Dievu, darīt viņa darbus, vai teikt, Dievs, izdar tu. A kā viņš izdarīs bez mums? Nu, kā viņš izdarīs? Viņš nav šeit uz šīs zemes, saprot? Viņš var tikai kādu pamudināt. Un kāds var pakļauties un to izdarīt. Tādā veidā viņš atnāk uz zemes. Ja? Es gribu šodien tad runāt vēlreiz atgādu par laimīgas ģimenes bruņām. Tad ir spēks. Par to mēs sakam, ir spēks. Un tas spēks ir Dievā. Un tas spēks ir svētais gars. Un ja šis svētais gars tev nepiepilda, tad tu izdedz. Un tev ir tā kā mēs sakam, nu, ja tu neesi gulējis, jāguļ arī. Jo Dievs saviem mīļajiem dod miegā. Dievs saviem mīļajiem dod miegā. Tu esi mīļais? Tu esi mīļotais Dievam? Viņš tev ir atdzimdinājis, viņš tev ir piedzimdinājis. Nu, vai tad kurš bērns nav mīļais? Ja? Visi bērni ir mīļi. Ir sevišķi tie, kas nu pat piedzimst. Tie pavisam maziņi liekas, pavisam mīļi. Viņi tik neaizsargāt, vai ne? Viņš saviem mīļajiem dod miegā. Jā, mums ir jāguļ, bet mums ir viena lieta svarīga. Mums ir jāpieslēdzas tam garam, kas atjauno. Mums ir jāpieslēdzas debesi, mums ir savs gars, kas maziņais, kas mums ir tā kontaktligzdiņa, mums ir svētais gars iedodas, mums viņš jāpieaudzē. Un tas svētais gars nepieaug, viņš ir, ja mēs nedzirdam Dievu vārdu, jo tā ir šī sēkļa tam svētam garam, viņam, lai viņš pieaug, lai viņš vārdētu pacelties ārā no tevis, iziet un kaut ko pasaulē piepildīt, viņam ir jāpieaug, ticībai jāpieaug, šī ticība, liek darīt tos darbus, uz ko Dievs aicina. Ja nav ticības, tu nedarīsi to. Tu zināsi, bet tu nedarīsi. Ir divas lietas. Var zināt Dievu un var ticēt Dievam. Un tās ir divas dažādas lietas. Nu, no sākuma cilvēks varbūt zina Dievu. Varbūt viņš var uzzināt par Dievu, bet viņš nevienmēr ir gatavs pakļauties. Viņš nevienmēr ir gatavs, viņš neuzticās. Viņš zina, jā, Dievvārds saka, jā. Tā Dievvārds saka.
Dievs savam viļņam dod miega. Un tomēr, kamēr internetā neizlasīs kaut kādu tur dakteri vai kaut ko, tu netici tam. Nu, Dievs tā teica. Nu, bet pa dakteris tā teica. A, nu, kuriens ar dakterim tāda izziņa atnāca? Tāda saprašana atnāca? Viņi izpētīja cilvēku, viņi redzēja, jā, naktī cilvēks kaut kādā veidā atjaunojās. A, nu, kuriens tas nāk? Dievs to izdarījis. Dievs to ir izdarījis. Dievā visi šīs spēka pozīcijas slēpjas. Šīs spēka pozīcijas. Un es šodien gribu runāt par vienu rakstu, mēs vairāk arī cits rakstītājs praktiski neapskatīsimies. Tā būs Lūkas 11. Nodaļa. Un tur ir vārds par šo spēku, par stipru vīru. 11.21. Kamēr stiprs vīrs abruņojies, sargā savu namu, viņa manta ir drošībā. Bet tiklīdz kāds stiprāks par viņu nāk un to uzvēc, tas atņem viņa bruņas, uz kurām viņš bija paļāvies, un laupījumu izdala. Un laupījumu izdala. Tad mēs varam teikt, mēs sargājam savu namu, vai kāds cits, kas šeit sargā mūsu namu. Mūsu Dievā ir tas viss stiprākais. Dievs ir mūsu namā, viņa enerģijas spēks vara ir mūsu namā, šī lielā varenā jūra, tas, tā enerģija ir mūsu namā, vai viņa nav, viņas nav. Vai mēs paši cenšamies kaut ko sagrabināt, kaut ko tur, zin, kumodi aizstumt durvī priekšā, bet nāk viens stiprais, jo ir pasaulē arī stiprais. Bet jautājums, vai viss stiprākais ir tevī, vai viņš ir pieaudzināts, jo tieši tā kā viņai, viņš bija viņā. Viņš bija viņā. Un tad, tomēr, šis stiprais ņēma virsroku, šis stiprais aicināja, šis stiprais lika izdarīt aplams izvēles. Ko tā meitene darīja? Viņa izdarīja nepareizas izvēles. Un šīs nepareizās izvēles veda viņu projām no viņas īstās vietas savā dzīvē, no īstiem mērķiem, no īstās šīs labās sajūtas, tāpēc, kad viņa izdarīja nepareizas izvēles. Un faktiski grēkam, kas nāk uz semināriem, viņa zina, ka grēks faktiski ir iešana garām saviem mērķiem. Iešana nepareizā dzīvē, nepareizi nodzīvota dzīve, tas ir grēks. Tāpēc, ka tu nedari to, kam tu esi radīts. Tu esi radīts citām lietām, bet tu dzīvo pilnīgi citādā. Un tur ir tava izvēle. Tu šinī ziņā esi Dievam līdzīgs, jo tev ir izvēle. Ja tu būtu robots, tu nebūtu Dievam līdzīgs radīts cilvēks, tad tu tikai darītu to, ko tev liek. Bet tagad tev visu laiku ir divas lietas, ko tieši kā viņai. Šīs divas puses, ja? Kuru tu izvēlēsies. Un Dievs saka, tev ir iespēja izvēlēties. Viņš nepiespiež ar varu. Viņš saka, bet ko tu izvēlēsies? Izvēlēs dzīvību. Viņš saka, es esmu dzīvība. Izvēlēs to, ko es tev dodu. No lūdzu, bērns, viņš neuzspiež ar varu. Tu vienmēr varēsi tā patās kā nasķa, izvēlēties otru ceļu. Tu varēsi braukt kaut kur meklēt šo laimīgo dzīvi ar šo tolet ar šrubi rokās. Un cik tādu cilvēku latviešu nav aiz robežas, ko? Tāpēc, ka tur ir aiz robežām kaut kas. Nu, aizbrauc ekskursijās un pabūt un paskaties pa priekšu. Nemūtas projām, tagad teicu no problēmām. Problēmām vienkārši viņas jārisina, ja? Un, protams, ka problēmas atrisināt pats nevari. Problēmām reizēm ir tāds, nu, tāds virpulis tur ir, ka tu vispār nesaproti, ko tu tur var darīt, un tev vēlns beigās saka, liecies mierā, lec ventā. Liecies mierā, izdar vēl kaut ko trakāk pretim. Nu, naids paceļās, kaut kas vēl paceļās, ja? Un tu nezini, kur un kā lai, ko tad lai dara? Tad stiprais, vai ir viss stiprākais tavā namā? Jo ja nē, tad atnāk stiprais, tad, kad tu esi atslābs, atnāk stiprais. Ko viņš dara? Viņš jauc ārā visu labo. Tāpēc, kas ir vēlns. Tas ir šīs zemes valdnieks. Tas ir šīs zemes valdnieks. Ja tu neesi savā namā ienesis, un tu tās bruņas neatjauno, tu savus lādeņus nepapildini, ja? Tas tā kā tur Ukrainā, tagad par tiem ieročiem visu laiku. Kurš tad dos tos ieročus kuram? Ja? Kuram atnāk ieroču krāva? Tas vinnē. Kāpēc? Ieroči ir, stiprums ir, spēks ir, enerģija ir, ja? Pretoties var. Tas arī uzvar šis nams. Tāpēc ir teicis, viņš atnāk, un ko viņš dara? Viņš atņem viņa bruņas. Jautājums kristiešiem. Kas ir tavas garīgās bruņas? Jo pat pasaules kari ir balstīti uz garīgām lietām. Tur faktiski cīnās Dievs un vēlns.
Jautājums, kurā pusē tu esi. Arī tad, kad īsti ieroči šeit spēkā, bet tavā namā bieži vien notiek dažādas lietas. Un ir, kad valda vēlns, tu to jūti no Elle mājās, ja? Tu saki, Elle zemes virsū. Tā kā pa Elle iet. Mēs pat sakām tā, ja? Es tev atteikšu vienu vārdu, ko saka Dievvārds. Draudze, draudzi, Elles vārti neuzvarēs. Pat ja Elles vārti tavā namā ir atvērušies, tad draudze nepakļausies šiem vārtiem. Draudze var izvilkt ārā tev no Elles vārtiem. Tāpēc ir muļķīgi teikt, ka draudze tev atņem laiku un draudze kaut ko, un tev ģimene no tā jūk ārā. Nē, mīlēs, ne tāpēc ģimene jūk ārā. Ne tāpēc ģimene jūk ārā. Ģimene jūk ārā tāpēc, ka tevī nav šī gara, šī Kristus gara tevī nav. Tu neesi spējīgs producēt dzīvību. Tu gribi ņemt no citiem, ņemt no citiem. Tu nevari dot. Un tu negribi nemaz dot. Tu gribi ņemt, un tu esi dusmīgs, ja tev nedod. Tāpēc, ka tu gribi ņemt, un tas nav dzīvības garam, nu, piemītoša lieta. Dzīvības gars grib atdot. Viņš grib atdot dzīvības gars. Un tad veidojas visam kaut kas cits. Un viņš ir spēcīgāks par nāvi. Viņš ir stiprāks par nāvi. Un te ir vajadzīga tev ticība. Kuram tu izvēl, ko tu izvēlsies, ko šī meitene izvēlējās, ja? Bet tā izvēle nenāca vielīgi viņai. Tātad viņš tev atņem bruņas. Vēlns atnāk tavā namā un viņš paņem bruņas. Kas ir bruņas? Kurš sevi māk apģērbt? Tu no rīta apģērbi sevi, piesišanas cepure, tālāk. Uzlikām piesišanas cepure. Kurš ģērbās? Taisnības bruņas. Jā, tad mums ir vairogs ticības rokā, mums ir zobens, kas ir Dieva vārds, mums ir kājas evanģelizācijas sludināšanas prieka zābaka, es varu prieku sludināt. Tā tu esi pilnā bruņojumā. Ko dod tev tad šīs lietas? Piestīšanas stepru pasargā tavu dullo domu reizēm, ja? No tām dullām domām pa galvu pasargā, ja? Tu esi pestīs, tu esi glābs, tu saki, sādrant kāpies, es nepiederu tev vairāk. Ej promas savām muļķīgām domām, vācies projām. Tu var pateikt viņam, kāpēc tu esi pestīts. Tu nesi jauns radījums Jēzu Kristu. Taisnība, protams, viņš tevi taisnojis. Ko tas nozīmē? Tu esi bijis vainīgs, bet viņš tevi ir izpirts. Viņš ir izpirts, viņš tavu sirdi ir izpirts. Viņš ir izpirts tavu sirdi. Tev ir ticības vairogs. Tas parasti arī aizsargā, nu, vēlreiz aizsargā tavs krūts, ja? Tavs sirds vēlreiz aizsargā ar ticību. Bet viņš tev atņem, viņš norāja tev bruņas, šis te, ja, bruņas, un vairogu paņem. Ticība nav, ticība iet mazumā. Tu neesi, tu nesaprot, vai tu esi taisnots, tu pieder Kristum, tu nepieder Kristum, tev ir tā glābšana vai nav, tu tās staigā tās. Un tas viss, gan cilvēku kā tādu, nu, izšāp šis te, atnāk tavā namā šis te stiprais, un viņš saka, ha, kas tad tu te tāds esi, tu nekas neesi, ej, nu, beidz, nu, ko tad tā draudze, ko tad tas Dieva vārds, tur jau vispirms tādiem pārāk svētiem rakstīs, tu tas parasts cilvēks, vienreiz dzīvo, nu, izbaudi visu, jautājums, kas ir bauda, divas stundas būt pilnīgi muļķim, un pēc tam trīs dienas staigāt ar sliktu dušu un asinsspiedienu un vēl kaut ko, un iekšā tev kaut kas tomēr runā, ka tā kā nav ritī, ko tu dari. Vai tu jau tik tālu jau noeji, ka tu vispār tev viena alga viss ir. Un tu patiešām esi ciets, kā viņi teica. Tu kļūsti ciets, ka tāds akmens tu kļūsti. Un tu saproti, ka nav ritī, tu neties tā kā ārā. Un tomēr tev ir vara un spēks iziet ārā. Un Dievs nevar tevi ar varu kaut kā, viņš tomēr tev pat viņai, tā spēdā, viņai bija izvēle, tomēr, tur paliek tava izvēle, tomēr. Tu vari, bet lai šīs bruņas būtu stipras, un tev nevarētu šīs bruņas noraut nost, tavai ticībai ir jābūt visu laiku pieaugošai. Un tavā namā tev ir šī ticība jāpieaudzē. Tad tavs nams būs stiprs, tava laulība būs stipra tad, kad tavā namā svētais gars būs stiprs. Tad, kad svētais gars tavu ticību pacels, kā tā ticība, šis bruņas, šis vairogs, kas tas ir ticība? Ticība nozīmē, ka tu darīsi Dieva darbus.
Ja tu nedari to, ko Dievs tā kā aicina caur savu vārdu, vai caur svēto garu, vai caur kādu sludinātāju, caur dievkalpojumu, šodien šīta meitene tev aicina izvēlies dzīvību. Tā kā es to beigās izdarīju, un es esmu laimīga. Es biju tur, un es esmu laimīga. Un viss dzīvē var mainīties. Tas nekas, ka tu esi uz ceļiem, tas nekas, ka tu esi dubļos, jo arī dubļos, kā mēs runājam, pērle paliek pērle. Bet iemet šo te Swarovski. Iemet viņu iekšā dubļos. Viņš būs savādāks. Viņš būs netīrs, bet Swarovskis. Saprot? Un tu esi tāds pats. Tu esi dārgakmens Dievam. Un tev ir daudz dažādu šķauķi un dažādi talanti. Dažādas labas lietas. Arī asas tev ir. Arī kaut kas asas ir tevi, ja? Bet Dievs saka, tas viss, ja tas nonāks manās, ja tu būsi spējīgs darīt manus darbus, ja tu būsi spējīgs šo dzīvību nest, tu būsi kā dzīvības avots, tu būsi tāds, kas, no kura izver dzīvību, es gribētu, es tāpēc tevi esmu radījis, ne tāpēc, ja tu būtu nāvē, ne tāpēc, ja tu gulēt, lai tu staigātu pa šo dzīvi kā mironis, viņš saka, viņa paliek cieta, zini, kas paliek ciets, kad cilvēka asins vairs nerit, cilvēks paliek ciets. Kāds? Miris. Un mēs zinām, ka mirušu cilvēku, ja viņi laicīgi nesakārto kaut kā, viņš tāds arī paliek ciets. Tā ir? Mēs zinām to. Vēlns to grib izdarīt ar mums, kamēr mēs jau elpojam. Saprotiet? Padara cietus mūs. Ja? Dievs saka, es tev dodu dzīvību. Dzīvību tev dodu. Ja? Tad atnes savā namā šo ticību. Nelaidāri, tās ir tavas bruņas, tavam namam, tavam ķermenim, tavai dzīvei. Sauc, kā tu šeit runi par namu. Es runāju par namu kā par ģimeni šodien. Šī ģimenes svētdiena. Tavs nams ir, un tas ir, tā ir tava ģimene, pirmām kārtām. Dievnams ir tava ģimene. Un tava tā ģimene, kur tu dzīvo mājās. Tad, lai nevarētu vēlns atnākt un atņemt, lai tavas bruņas būtu stiprākas. Lai tās būtu varenāks, lai viņš nevajag caursist, tev ir jāpieaudzē ticība. Kā? Tas nozīmē, ka tu nodarbojies ar lūkšanām, tu lasi Dievu vārdu, kas patiešo tevi virza uz pareizām lietām. Ja? Un tev ir jāklausās dievkalpojumu, jāpalas kāda garīga grāmata, lai tavs prāts atjaunojas pareizā virzienā. Nevis, lai tu iet uz nāvi, bet lai tu iet uz dzīvību. Jo kā dzirdēt, kā meitene teica, viņa retāk sāka apmeklēt dievkalpojumus. Un kāpēc dievvārds saka, nepametiet savas sapulces. Tās ir jūsu sapulces un dieva sapulces. Šodien tu esi atnācis šeit, satikties ne ar mani, ne ar blakus sēdošu, tur pasaka, es nenācu satikties ar tevi. Pasaka kādu blakam. Es nenācu satikties ar tevi. Es atnācu satikties ar Kristu. Es gribu dzirdēt. No krusta viņš joprojām šī balss runā. Viņš runā, es esmu dzīvība. Es esmu miris par tevi. Tu vai skaties, tur aizmugrās krustu un pateikt, tur ir visas mani lāsti. Tur ir visas manas bēdas. Tur ir visas manas slimības. Tur. Tur viņas ir. Un es vajag paskatīties un padomāt par to. Jo tad, kad tu domās pareizas domas, tavā sirdī atnāks pareiza saprašana un tu izvēlsies pareizas lietas. Tu sāksi pareizi izvēlēties. Un bailes aizies no tevs. Kā mēs sakam, kad atnāk tāds, kad tu ir garām sunim, viņš jūt, kuram ir bailes, kur nav. Tā ir? Viņš jūt. Un tam, kuram nav bailes, viņš neko nedara. Viņš pats smūk projām arīs. Ja? Bet tam, kuram ir bailes, viņš metās visu. Ja? Un vēlns ir tieši tāds pats. Viņš arī sēja šīs bailes. Viņš sēja pirms tam vēl, pirms viņš viesvēl tev garām. Jo viņš gilējās tām, lai tu aiz bailēm pieņem pilnīgi citu lēmumu. Aiz bailēm tu pieņemsi pilnīgi aplomu lēmumu. Tas ir bailes, stres, tu pieņem citu lēmumu. Es pateikšu, tiksim, man tātad piekdienas vakarā. Visi te šis te pasākums, nu un te visi, kā nu tas viss notiks un kā nu būs, un te, ak, kungs vēl pasaka, ka būs Ventspils televīzija. Apžēliņi. Nu, mans vispār jau... Viss jau, nu šitā jau, vai ne, tur nezinu, ko viņi te parādīs un ko neparādīs un kas te būs, vai ne, un deputāti un kas te būšot vēl. Un es it kā tā kā es nomieru, es atdodu Dievu rokās, bet tomēr iekšēji kaut kur tāds stresiņš paliek, ja? Un nu, tu paiet visas tās lietas, visu, tu nezini arī,
kad mēs veidojam paši pasākumu, mēs tā kā zinām, kas pa kārtē un kā būs. Te neko tu nezini, kā būs, jo veidotāji principā ir citi. Beigās mani vēl te izsauc te priekšā, man vēl kaut kādas atbildes jādod. Beigās mani vēl Ventspils televīzija vēl intervēt grib, vai ne? Viss tā kā pa tādu gaļas mašīnu aizgāja, ja? Un, nu, varat teikt, bet kā, jo es tā kā runāt varu, un tas ir mans tā kā dāvana runāt, ja? Bet tomēr, nu, kaut kas savācās, ko es teiktu, stresiņš savācās, ja? Un kaut kāds garīgs spiediens, vēlns to negrib, ka tas, ko viņš ir, ko Dievs ir runājis, gavēnīts ar mācītājs, ar apustulu, ka to tagad kāds piepildīs, viņš negrib. Viņš gribētu, lai aiz bailēm atsekās no tā, saprot, lai nedarītu to. Tāpēc katrs, kas te kaut ko to sestdienas vakar, tātad piekdienas vakar darīja, kur atnāca, tam ir jāzina, jūs piepildījāt Dieva darbu. Un es tur lasīšu rakstiet, kas raka, kas ir ar tiem, kas dzird un piepilda. Dievs kaut ko īpaši par tiem cilvēkiem saka. Tas reizēm nav viegli, tāpēc, ka tev nav kaut kā jāatsakās. Tu biji plānojis kaut ko citu. Varbūt tu biji plānojis iet pārpajot tev kaut kādu pasākumu. Te paralogāja pasākums, tur bija ļoti daudz mašīnu, mēs tiek napiekšā vispār varējām tikt. Varēja tur pabūt. Pārpajot izvēle. Vot šitās izvēles arī īpaši. Ļoti skaists nams un tā un kvalitatīvu pasākumu. Tātad izvēles. Nākt uz tādu parasto slavēšanas vakaru piektdienu vai iet uz turien. Nu, tur visu laiku izvēle. Ja? Ko tu saņems tur un ko tu saņems šeit? Jautājums. Ko tu saprot zem tā? Ja? Varēja arī tā. Bet tie, kas bija šeit, tie jums atzina, jūs piepildījāt Dievu darbu. Kārtojot galdus, novācot, tīrot tualetes, lalala un visu tālāk. Tad štepselējot ūdeņus, taisot kafijas un tam līdzīgi. Un tā ir daudz, kas notiek arī draudze vai kaut kur citur. Arī tad, kad tu aprūpē savu ģimeni. Dievs gribētu, tu to dari. Tad, kas šeit ir teikts tālāk? 23. Pantiņš. Kristus saka interesantu lietu. Tad viņš šo pasaka par šo stipro. Par šīm bruņām viņš saka, tas nozīmē, viņš saka, sargājiet savas bruņas. Bruņas pirms tam ir jau pateikts, definēts, bruņas ir šīs taisnošana, un taisnošana dāvā Kristus, bet to var arī pazaudēt. Tā, ka viņa kā izvēlēties aplam kaut ko. Un viņš it kā tur šajā te viemstā nodēļ, viņš skaidro ļoti tādas dziļas lietas. Viņš saka, kas ar mani un... Kas nav ar mani, viņš saka, un kas ar mani nesavāc, tas izgaisa. Kas nav ar mani, tad es ticu, ka tajā, interesanti, ir tāds vakars, kaut kāds nevalstis koncentrācija vakars. Bet Dievs saka, bet Dievs par to pravietoja. Viņš gribēja, lai tādas lietas kaut kādas sāk notikt, kurā šādi cilvēki sanākuši, un kurā mēs varam te tomēr slavēt kaut kādas dziesmas nodziedāt, kaut ko runāt arī par kristīgām vērtībām ik pa laikam runāt, jo mēs bijām tie mājas cilvēki, vai ne? Un tas Dievam mums iespēja kaut ko tādu arī pateikt, nu tā kā, un cilvēki redzēja, jo citi saka, zinat kā, nu tur tā ir loča ielā, tur tā virtuve, un tie trakie lūdzēji, tie, kas skaļi lūdz, nu tie sektanti, vai ne? Fanātiķi, kas nezin, ko tur pieprasa no cilvēka, nezin, kāda pareiza dzīve, un nezin, ko tur, un tā vai ne? Un tāds, tā kā, nu tāds iespējas droši vien arī ir, bet mēs no tā neatkāpsimies, mēs tāpēc, ka cilvēki tā domā, mēs citādāk nedzīvosim. Un vienu dienu cilvēks sapratīs, tāpat kā nasce, daudz jau būtu atnāk un aiziet un sapratīs, ka nasce. Un es ticu, ka tā būs, kad būs daudz cilvēku, kuri nāks atpakaļ, kuri ir krituši, gāzušies un nāks atpakaļ meklēt šo Dievu mīlestību un žēlstību pa īstām. Tad, kas nav ar mani un kas ar mani nesavāc, tas izgaisa. Es jau teiktu, ka ticība, šī ticība, šis vairoks, viņš visu laiku jānostiprina. Tas nav tā, ka viņš rūsē, viņš tur... Viņu kaut kas notiek, ja mēs zinām, vecos laikos viņi pat nebija tā kā no visi tikai no tā kā metāla. Es te skatījos, ka veciem bruņiniekiem par te Ventspils to pusi te stāst. Ja? Tie vairāk bija, visi viņi bija no ādām kaut kādām tur mērcētas un kas tur, viņus tur nostiprināja dažādi. Viņi bija jāatjauno, ja? Un tāpat tava ticība, viņa ir jāatjauno. Tu nevari palikt pie kaut kādu tur trīs panteņus zini, tu kaut ko esi noklausies, un tu domā visu kārtībā. Nē, tāpēc šī grāmata, šī bībele, tā ir visu dzīvi lasāma. Visu dzīvi. Un mēs zinām pēc semināriem, kas ir beiguši, kad dvēseli glāb tu pats dzīves laikā.
mācoties Dieva vārdam, paklausīt un izvēlēties savā dzīvē pēc šīs grāmatas pareizes izvēles izdarīt. Tāpēc, kad glābšanai ir vairākas fāzes, mīļa, ja? Mēs atceramies? Glābšanai pirmā fāze, par kuru atbild Kristus, un viņš to ir izdarījis. Tas ir, mēs esam izglābti, mēs esam pestīti, tad mēs esam izglābti, tad viņš ir mūs taisnojis, viņš ir samaksājis par to, lai mēs varētu atgriezties Tēva mājās. Bet tad viņš glāba garu, bet mēs esam trīs vienīgi, mums ir gars, miesa un dvēsele. Un dvēseles glābšana ir mūsu rokās caur šīm izvēlēm. Šī meitene, viņa izglāba savu dzīvību, kā viņa izvēlējās Dievu, viņa atgriezās tur, kur viņa var glābt, šī dzīvība ir šeit. Tajā dzīvē, kad tu dzīvo pēc tā, tā ir tā tava glābšana. Un jau šeit uz šīs zemes, viņa ieiet tajā statusē, ka viņa laimīga, viņa atkal ir modeljēra, bet kā viņa pareizi sauc, ja, un viņa tad dzied, un viņa labi ciet, viņa patiešām labi ciet tagad. Viņa no sākuma tur visādi gāja, bet viņa tagad labi ciet, viņa meklē skolotājs, viņa ieiet tajā, ja. Un viņa varbūt, es nezinu, bet slēk, varbūt viņa vēl kaut ko liecinās, ja, bet tas stāsts bija pamācoši, vai ne? Un tam uz daudziem varbūt iet. Tad kas nav ar mani atceries un kas ar mani nesavāc? Tad ko viņš dar? Viņš vāc kaut kādas augļus. Kopā ar Kristu, ja tu neveido kaut kāds rezultāts savā dzīvē. Ja tu savā dzīvē šos graudus, šos jaunos augus, kas ir izaugši, ja tu viņus neaudzē un ja tu viņus nepiepildi, tad ticībā darīt uz darbus, principā tie būtu, ja? Tad tu izkājiesi. Ko tu izkājiesi? Tu savu dzīvi izkājiesi, principā. Bezjēdzīgi izkājiesi savu dzīvi. Tu dzīvo, un tu nezini, kāpēc tu dzīvo. Un tev atnāk bezcerība. Tev atnāk pilnīgs tukšums, depresija atnāk, ja? Un tāpat es teikšu tajā, atgriežoties atpakaļ pie šī vakara, es aizgāju mājās, un vakarā bija vēls jau, un es domāju tā, no rīta uz Rīgu braukt. Un vēl tur tā doma bija, ka sešos tā kā vajadzētu gan izbraukt, ja, tur tāds viens variants bija. Oh, es domāju, nē, es laikam nevarēšu, man kaut kā, es esmu pilnīgi tā kā, nu es nezinu, es nevaru vajag. Es pat zinat, ka es atzīšos, es pat aizmigu ar tējas krūzi rokās, un četros no rīta man vīrs pamodināja, tas atkal gudri bija skatījies televizoru, izrādās pa to laiku. Viņš man beidzot pamodināja, un es kaut kā aizgāju līdz tā gulti, es biju tik laimīgi, ka beidzot es izstiepos garumā, bet man bija tāds kaut kāds nogurums, ka es pat nemanīju, ka es sēžot guļu vispār, ja? Nu var jau aizmigt uz stundiņu, ja? Bet līdz četriem rītā tas ir, nu, ir tāds labs variants, ne? Un es domāju, es vēl leju tajā četros, es domāju, nē, kur tad es šorīd došu nekur nebraukšu, bet nu pulksteni uzliku. Es atmožos sešos. Viss normāli. Es jūtos pilnīgi svaiga, viss. Es varu braukt. Es mudīgi rakstu izziņas, viss, kas notiek. Mēs braucam. Un es biju tik laimīga, ka es aizbraucu tur. Ja? Un es dabūju vēl tādu īpašu vārdu. Par ko? Par spēku. Es tagad vienu mazu daļiņu no tā runāju. Es vienu mazu panti tikai paņēmu. Mācītājs šajā semināros mācīja par šo spēku. Tad runāt ar spēku. Un stāties, bet ir vēlnam ar spēku. Tas ir Dieva vārds. Tas nav nekas cits. Ja? Ja tad arī tavu vairogu, tavu dzīvi, tavu namu aizsargās Dieva vārdu, ja tu tajā mēģinās dzīvot. Nevis pieprasīs no citiem, bet tu pats to darīsi. Arī. Pirmām kārtām. Tātad, mēs varam teikt, ja izkaisa. Tad varam izkaisīt un varam neizkaisīt. Atgriežamies pie tās vietas, bet tur ir tālāk, vēl šis tas raksts. Interesanti, ka Kristus vispirms pasaka šito, šo te vārdu, un pēc tam viņš turpina arī par tādām lietām, vai pirms tam tur bija pagaidu laikam rakstīts. Tātad. Nu, man pasūt kaut kas. Pazuda Lukas, aizgāja ciet kaut kas tā 11. Nodaļā. Un? Tā. Bet pirms tam interesanti. Faktiski tur iet runa par Belcebulu. Par to, kad Jēzum saka, ka viņš Belcebulu tā kā saistīts ar velnu. Tā kā, ja? Bet Belcebuls faktiski, zinat kāds tulkojums, ir mušu ķēniņš.
Un te viņš teica, te viņš runā par to, ja, kad te arī nonāka līdz tam stipram vīram, ko viņš saka, ja. Tad tur iet runa arī par dēmoniem, par, tad, par dievagaru, par dēmoniem, par stipro, par visstiprāko, par namu, kas var, teiksim, kas uzveic tavā namā, kas uzvarēt varētu. Un viņš saka, jā, kas ar mani, tas, kas nav ar mani, tas ir pret mani, un kas ar mani, un kas ar mani nesavāc, tas izkaisa. Kas nav ar mani, tas ir pret mani. Kas, un kas ar mani nesavāc, tas izkaisa. Un tālāk viņš saka, 24. Nešķīst gars, pēkš uzreiz sākās tāds jocīgs piemērs. Kad nešķīstais gars ir izgājis no cilvēka, tas apstaigā izkautušas vietas, meklēdams mieru, un to neatradis saka, es atgriezīšos savā mājokļu, no kura izgāju. Atnācis viņš atrod to izslaucīt un uzpostu, tad viņš iet un ņem sev līdzi 7 citus garus, par sevi vēl ļaunākus, un iegājuši tie tur mājo, un beigās šim cilvēkam kļūst daudz ļaunāk nekā bija sākumā. Nu, mēs varam teikt, ar nasķu līdzīgas lietas notika, ja? Ja tu nedod vietu savā sirdī un savā namā, tu nedod vietu pietiekoši daudz svētiem garam, vieta tukša nepaliek. Vieta tukša nepaliek, jo šis pasaules gars, viņš visu laiku sūta savējos. Tie visu laiku arī klauvē. Viņi pat neklau, viņi laužās iekšā, saproti. Tāpēc, kad ja tu ielādīsi svēto garu un viņa darbu un Dievu vārdu, tas ir stiprāks par to, kas ir pasaulē. Tā ir teikt Dievu vārdā. Tas, kas ir tevī, svētais gars, tas ir stiprāks par to, kas ir pasaulē. Dieva vārds, svētais gars, bet bez Dieva vārda viņš nav iespējams. Viņš ir domāts, viņš ir spēks un enerģija, kas palīdz cilvēkam piepildīt šeit uz šīs zemes Dieva gribu. Un ne citu kaut ko, nevajag izdomāt. Tas ir tikai tas, kas ir vienkārši. Nevajag to sarežģīt. Bet ja tu te rakstīsi, tad jā? Te var būt tā, ka arī tur padzenā kaut ko, viņš nāk kaut atkal atpakaļ. Viņš var atnākt atkal atpakaļ. Tie, kas brīdinās, viņš var atnākt atkal atpakaļ. Ja tu ne, tāpēc ir tā, man ir bijis arī, kad es, teiksim, cilvēkam pasakas vienreiz, par viņu lūdzu, viņš atnāk, viņam problēmas, mēs lūdzam, nu, viņam tur tām lietām varbūt dažkārt ir arī kaut kāda, nu, nezinu, varbūt kaut kāda lāsti, varbūt arī kaut kādas tādas burvības, varbūt arī kaut kāda nešķīsti gari. Nu, Dievs atkal mēs lūdzam, cilvēks atbrīvojas. Paiet 4 dienas, viņš atkal tajā visā atpakaļ. Un tad beigas pasaku cilvēkam, zini, kamēr tu nebūsi gatavs nosargāt savu brīvību, nosargāt, kā? Ar Dievu vārdu, meklēt dievkalpojumus, braukt uz lūkšanām, atbrīvot laiku piekdienu, vienreiz mēnesi braukt uz Kurzemes lūkšanām. Tās ir vienreizējas lietas pieaudzēt sevi. Jo tur ir daudz ticības. No visas Kurzemes sabraukt cilvēki tiem, kam ir ticība. Un tu būsi starp viņiem, pat ja tev vēl nav tik daudz ticības, tev tik vien ir tik daudz ticības, ka iekāpt autobusā un ka tev kaut kur aizvedīs. Saprot? Ne, nu jā, nu, varbūt arī tā, bet tu pieaugsi tur, ka tu tur būsi. Ej un meklē šos labos avotus, ej pēc tiem dzenies pēc teviem. Tad, kad tev kaut ko pasaka, ka būs kaut kas labs veikla, tu šķien uz to veikalu, vai ne? Stāv rindā, meklē naudu, pareizi, jo tas ļoti labs būs tev. Ja? Un tā, skien, tas ir vislabākais, kas var būt. Tad šīs te lietas, lūkšanas, un vēl labāk, ka tas ir kopā, draudze, es mājās varu lūgt, es viens pats. Vienam pašam atnāk klāt vēlns un saka, ej, nu beidz, labāk ieslēdz televizoru. Varbūt kaut kas Facebookā ir. Ha? Varbūt vēl kaut kur, varbūt kaimiņa. Ej, nu te galīgi apnikās kaut ko. Es kaut ko nesaprotu, kas te rakstīts. Ja? Un viss notiek. Un tu izvēlēsi citu izvēli. Tu neieji, ja tu tās bruņas, tu nepieaudzē. Nekas nenotiek, ja? A, tur ir tā, tu redz, nešķīt uz garus, viņš jau sūta šo pa vienu zinā, a tu jau 7 vēl gaida jau, saprot? Ja tu nepieaudzē to, pat ja tu attīries, tad tas nozīmē, ka tu, Jēzus it kā saka, es ar mani visu, nepamet mani, es tavas, to taisnību es tev devu, neatmet mani, es ar mani, es ar mani. Un es, to, es tur, esi tur, kur es kaut ko daru, es ar mani kopā, tas ir svarīgi. Tad, ja izkaisi, ja tu izkaisi šo visu to, ko Dievs tev dod, ja tu, tev var atnākt arī dēmoni tajā vietā, vai nu var atnākt svētais gars, papildināt vēl vairāk tavu dzīvi, teiksim, dot dzīvību vairāk tavai dzīvei. Un tur izaugs labas lietas. Tu ieies savā mērķi, tu ieies savās lietās bez īpašas piepūles, ar piepūli, bet bez īpašas piepūles, varbūt tā teiksim, ja? Un es zinu, ka tie cilvēki, kuri to ir mēģinājuši darīt, te pateikus tā mūsu operators Viktors, doti uzmanīgi tur to visu rādumus, ja?
Bet viņš arī kādreiz bija bez vidusskolas. Viņam likās, ka vidusskola pabeigtas vispār kaut kas neiespējams. Tāpat tās, ka Ivetai, Sanits māsai, vai ne? Bet viņam abiem Dievs pavēra tādu ceļu, man pat liekas, ka īpaša skola viņiem tur kaut ko tur izdarīja, lai viņi abi varētu pabeigt to vidusskolu. Kāpēc? Tāpēc, ka lūdza. Tāpēc, ka nu, mēģināja tam noticēt, jo likās, tas nav iespējams. Un mēģināja, jo vienā skolā Viktors paprovēja, tur visas mācības sākas pulksten divos. Nu, tas ir tās vakarskolas, kas domāts ar tiem bērniem, kas no rīta negrib piecelties. Viņi negrib no rīta iet skolā, tad, kad ir vidusskola jāpabeidz no rīta, tad viņi neceļās augšā, neiet uz skolu, viņi skolu nevar pabeigt. Un tad viņam uzstāja skolu, vakarskola saucās. Viņi jau nestrādā nekur, tāpēc divos var iet uz skolu. Normāls cilvēks, kurš strādā un grib pabeigt skolu, viņš to nevar izdarīt tajā skolā. Un paldies Dievam, ka uzradās viena skola. Un ka varēja to skolu pabeigt. Ja? Un tas ir tad, ka tu, tās nozīmē, ka tu kopā ar Kristu savāc ražu. Tu savāc ražu. Tu ieeji tais mērķos kaut ko. Pamazām. Katrs iet pamazām. Un es gribu teikt, nevajag domāt, ka kaut kādā brīdī es visu zinu, viss kārtībā. Nu, ja tu visu zini, tu sāksi ar to ražu, tev ar to ražu kopā. Tur nekad tu nezinās visu. Tev vienmēr būs kaut kas, ko tu atradīsi tur. Tev vienmēr ir katrs rīts, ka tu var atrast kaut ko tur tādu, ko tev šodien vajag. Nu, nav mūsu dzīve savādāk. Mēs esam tā radīti. Un mēs esam spēkā tad, jo no rīta mums Dievs ir iedevis enerģiju. Viņš teica, ah, pieslēdzies, malacis. Šodien tev labi veiksies. Tur lai vārdā nav teikts. Baidies, šodien ir cita sliktā prognoze, kāda tur trešā prognoze. Šodien tev tur būs slikti nekur ārā, nei, tā kā horoskopas rakstā, šodien nebūs labi. Tur visu laiku teikts, nebaidies, es esmu ar tevi, nebaidies, es to nekad nepametīšu. Tu netici tam, ko es runāju? Tā ir tur rakstīts. Tu neatradies tur, baidies tagad. Jo bailes viņas nosit ticību, un tad tavā namā atnāk ļaunais. Viņš atnāk tad, ja? Un tad viņš jau tev stāsties visu ko citu. Un viņš arī izdara daudz ko citu. Runājot par ģimeni, es vakar taisni vēl sarunāju, 22. martā mēs braukšam uz šo draudzi, un pēc tam aprīlī šī sieviete būs šeit šajā draudzē, viņa ir mācītāja Pļavniekos. Viņa ir Nastjas mācītāja. Neļa. Un viņai ir vienreizē liecība, ja tieši par ģimeni runājot, ja, kā viņai bija, ka viņai bija, nu, tur viņa izstāstīs to, es domāju, to liecību, viņa šeit liecinās tā pati, bet īsumā. Viņas ģimene izjauca kādu sievieti, kur bija noskatījusi viņas vīru, burve. Burve kā, nu, kaut kur, ne, ja viņa bija varbūt burve, viņa kaut kur gāja, kaut ko viņa darīja. Bet līdz ar to, protams, kad Neļa nebija ticīgā, viņa bija atvērta garīgai pasaulē. Ko Vēlns grib to dara? Jo viņai nav šī nama, nav šīs bruņas, nav šī Kristus taisnošana, nebija viņai. Un šitad šīs burves dara, ko griba. Kaut ko tur sprauž, kaut ko tur dedzina, bildītas, viss un viss notiek. Un viss notiek. Un tagad viņai vienu brīdi, viņai negribas dzīvot. Viss aiziet projām pie tās, viņai negribas dzīvot. Viņai divi bērni, viņi dzīvo ceturtā stāvā. Viņi vienu dienu attepās pie loga, ka viņa kā pārā pa logu. Un viņai viens saka, ko tu dari, tev taču bērni, tev būs, ko tu dari? Un man viens tā kā atmodināja, es sapratu, ka tas ir Dievs, ka tas ir kaut kas pārdabisks. Ja? Un viņa paņēma un aizgāja, aizskrēja lejā pa trepēm, nokrita sniegā uz ceļiem un sāka raudāt, ko es daru, Dievs? Un tad viņa sāka kaut kur meklēt pārēsticīgā baznīca, kaut kādā klosteri, kaut ko. Viņa jūta, ka kaut kur Dievs jāmeklē. Viņa meklē šīs bruņas kaut kur, ja? Jo viņai ne tikai tas, ka ģimene ir, vispār viņu Vēlns grib iznīcināt, pašu iznīcināt. To ir Vēlns arī grib, ja viņš atnāk laupīt, zakt un nogalināt. Ja? Nu, un tagad viņam viens sievieti viņa atved uz jauno paudzi. Un viņa kļūpa par lūdzēju. Viņa tik ilga lūdze, nu, tur aktīvi, viņa ļoti aktīvi bija. Viņai tur kā tur vīrs nav, un bērni un viņa. Un viņa visu savu dzīvi veltīja faktiski Dievam pēc tam. Jo viņa patiešām atgāja no tā visu, viņa iegāja dzīvībā. Beigās, jau tas tā nebija uzreiz, tur bija kaut kāda posa, viņa izstāstīs, bet beigās paiet vairāki gadi, kad viņa kādā nakts lūkšanā, kur tur bija, kur Alaksēs runāja, viņa kaut kur pieņēma lēmumu, un tādās lūkšanās, slavēšanās ilgās, ka tu esi, tev Dievs sāk runāt. Nu, tu vairs nevar no viņiem, viņš sāk runāt. Un tad viņa sadzird, viņa runājas ar Dievu, pasaka, ja tas, es man vajadzētu tagad pielūgt piedošanu tam vīram, nu, kad viņš, kad es esmu ļoti citu ziņu domāju, man ir visāds domas nākušas tur par viņu, ka viņš tāds un šāds un visāds. Saka, es jūtu, ka tas traucē manai dzīvē. Un ko viņa dara?
viņa, nu, apdomājam, ka viņa tā kā lūgs piedošanu viņam. Un viņa domā, nu, bet zin kā, nu, viņam vispār tāds konteksts principā vairs nav, tā otra sieviete negrib viņu tiekās, viņš to, nu, naudiņu palīdz bērniem, bet viņš parasti ar pastu vai kaut kā tā tur iedod kaut kam un tā. Un viņa saka, nu, Dievs, jā, jā, tas ir pareizs lēmums, jā, jā, tā ir dzīvība, tā, jā, izvēlas tās pareizs, jā, svētais gars, es to darīšu, jā, es ar Kristu kopā darīšu, jā, es to žēlastību tagad izdalīšu, jā, es tagad piedošu. Un tagad iet tāpat kā Vilmai. Kā tik, kas ir pagājušies dzirdēt to Vilmas stāstu, jā? Tikko iziet ārā no jaunās paudzes durvīm, stāv mašīna pie vārtiem. Viņa skatās, netic savam acim. Vīrs piebraucis. Viņa tikko pieņem lēmumu. Bet viņš nekad vispār ne tūmā tur nav. Viņš tik tā izdomāja, ka man jāatbalstīs teviem, kur es te tur te pastāvē, kā es te biju netāli, es atvedīšu tev to naudu. Viņa domā, nu, tā, viņa saka, labi, paldies, un tā. Viņa grib tā kā, bet viņa domā, viņa saprot, ka tas nav vīrs, tas ir Dievs. Viņa domā, ko lai nu dar tagad? Viņa domā, nu, nu labi, nu, tu paņēmis to nav, tā kā. Viņš saka, es tev reiz, es nājās. Viņai galīgi kājas jau. Viņa saprot, ka tas ir Dievs. Un viņa pieredus pakļauties Dievam. Nevis vīram, viņa Dievam pakļaujas. Un viņa kāp tajā mašīnā. Viņa saka, viņš runā, viņa saka, es vispār neko nedzirdu, es viņu romē par to Dievu, kas man tagad jādara, kā man tas jādara, es viņš nevar izdarīt tagad to. Es saku, Dievs, bet es viņš nedomāju, ka tagad uzreiz gribu, lai es to daru, es viņš neesmu gatavs vēl. Nu labi, Dievs, nu ja tu patiešām tas esi tu, nu tad lai viņš uznāk pie mums augšā. Jo viņš nekad nenāca augšā vairāk uz tā mājām, nekad. Viņam bija tā kā, nu tas būras bija nogriezuši to ceļu viņam, ja? Un viņa saka, nu viņa pierbās pie tā mājām, viņa tāda, nu tā kā nomierinājas bišķi jau. Viņa kā pārā, viņa saka, nu, tad, nu, tas ir Daņie, vai ne, tā. Viņš saka, a tu man uz tēju nepaicinās? Viņa uziet augšu, viņa saka, es satraukusies, un tā. Viņa vienreiz liecināja draudzē. Viņa Ventspilīte liecināja, viņa bedmoks pie mums uz Ventspilīte vecajā vēl vietā vēl. Tad viņa vēl nebija mācītāja, viņa mums liecināja šito. Un man tā liecība tā palika atmiņā. Un viņa saka, Un viņš saka, un uziet augšu, viņš saka, nu, nosēžat pie tā tēs galba, saka, man rokas kājas drēbas, saka, kā lai es iesāku, es beigās, viņš pasūsīja acīs, saka, nu, zini, piedod man, es tik slikti par tevi domāju, es biju, nu, es tev vispār biju gatavu, nezinu, ko izdarīt, nu, tad, kad viss tas notika, vai ne, bet, nu, es lūdzu tev piedod, es tētas kristiet, vai ne, nu, es saprotu, ka man tās lietas jānokārto, es lūdzu tev piedošanu tagad. Man Dievs tā liek, nu, to arī darīt, un es to arī daru. Un viņš saka, tu ko, tā es taču pats biju vainīgs. Un tur sākās, nu, pilnīgi, nu, tur sākās, nu, viņš tagad atvainojās, tur sākās visa tāda jocīga lieta. Un viņa saprot, ka tajā burvībā kaut kas ir beidzies. Bet tas nebija pēc gada, tas nebija pēc diviem. Tas bija ilgāks laiks pirms tam, viņai bija vēl viens lieta, ko Dievs viņa lika savam tēvam piedot, kas bija arī pametis to ģimeni kaut kad, ja? Un viņa aizbrauca, lai iznīcinātu šī šķiršanās, šī gara, šo darbību savā ģimenē, viņa, un arī iegūt šo te svētību no savu tēva, viņa brauca Krievijā, Ukrainā, kaut kur meklē savu tēvu, viņa atrada viņu, viņš ir vecs vīrs, viņš nebija praktiski audzinājis viņu, un viņam, viņš bija neticīgs, viņš saka, es aizbalstu pie viņu un saku tā, viņš saka, es nokritu ceļos, un teicu, tēvs svētī mani, blagoslavī. Un tas tēvs sāk raudāt, viņš vecs vīrs, viņš saka, viņš netic Dievam, viņš nevien lūkšanā skatīts, viņš saka, es nezinu, kā lai to dara, viņš saka, nu uzliec roku un kaut ko labu pasaki man, viņš saka, ja? Nu viņš tā arī izdarīja, bet tas bija pirms šitām, ir kaut kāds lietas, kur Dievs tev ved pa to svētību ceļu, saprot, ja? Ja tu dzirdi to, bet es saku, bieži vien šīs tad dzirdēšana atnāk slavēšana, tu reizam, tev jāpaiet nost tev kaut kādu ilgāku laiku, jābūt slavēšana, jābūt tev, jā, nu laik, viss ir nost, tev ir jāatdala savus laiks, un svētīts ir tas, kas ir svētīts, atdalīts no pasaules. Tas ir svētīts. Tas nav tā, ka tev birst virsū zelts, bet tas ir tas, ka tu atdalies no šīs pasaules un tu dzīvo to dzīvi, kam tu esi radīts. Nevis to, ko vēlns tev grib sagatavojis. Ja? Lai tu būtu pa kājas labi un beigās tu jau, kā saka, paliec tik ciets, kā miroļis jau šeit uz šīs zemes. Tātad, patgriežamies atpakaļ vēl. Tātad, tev vajadzīgs, lai tu dzirdi Dievu. Lai tu dzirdi Dievu, lai tu var arī piepildīt. Kas te tālāk ir teicis? Un tālāk ir, tātad, nākamais tālāk, pants ir 27. Kad viņš tā runāja, tad viņš runāja par šīm lietām, par kurām mēs aprunājam visu to, ja? Viņš runāja par tām lietām. Kad viņš tā runāja, kāda sieviete ļauža pūlī, paceltā balsī sacīja viņam, laimīgas tās miesas, kas tevi nēsājušas, un krūtis, kas tevi zīdījušas. Nu, viņš domāja, nu, tas Jēzus, tas gan ir laimīgs. Tas gan ir laimīgs. Viņš tāds pareizs viss, vai ne? Viņš tāds laimīgs. Bet viņš teica, vēl jo vairāk laimīgi ir tie,
kas Dieva vārdu dzird un to pilda? Kas ir tavas ģimenes laimības pamats? Dzirdēt Dieva vārdu un pildīt viņu. Bet to nevar bez ticības. Jo Dieva vārdu var izpildīt tikai tas, kurš tic tam, ko Dievs saka. Tas, kurš grib dzirdēt, ko Dievs saka. Ja? Neļa varēja pateikt, papjom čai, das vidaņa. Varbūt viss būtu beidzies, bet tā kā viņa piepildīja Dievu gribu, zinat, tētēc, ka laime ir saistīta ar to, ka tu dzirdi Dievu vārdu un piepildi to. Un tā ir kaut kāda laime, kas atnāk arī tavās šīs dienas dzīvē. Tagad šeit, ne tikai tā laime, ka tu būs pēc, nu, tikai var teikt, tā gan ir lielākā laime, ka tu pēc savas pēdējās dvēsmas tomēr nenomirsi. Tā ir lielākā laime. Bet arī šai dzīvē tev būs tā laime kaut kāda. Dievs var kaut ko atjaunot, viņš var pilnīgi radīt no jauna, ja tu tomēr ieklausies, tu tomēr gribi piepildīt kaut ko, tu esi gatavs drosmīgi kaut ko darīt. Un tu galvenais tevi jāgrib dzirdēt, un tad ir jābūt lūkšanās, ir jābūt Dieva vārdā, ir jābūt semināros, ir jādara kaut kas ar savu garīgo dzīvi. Ja tu gribi uzvarēt šo stipro, kas laužas iekšā tavā namā, lai viņu iznīcinātu. Ja? Un nenapēc tagad jau kāds 5 gadus, es uzaicināju viņus abus ar vīru. Es gribu ļoti redzēt, lai viņi atbrauc abi ar vīru. Es nezinu, vai viņa tajā brīdī to tieši šo te visu tā kā liecinās, ja? Tāpēc, ka vīrs varbūt būs blakus. Bet viņi aprecējās otrreiz. Un viņš nav pret viņu ticību, kā te, viņš varbūt nav ļoti aktīvs kalpotājs, bet viņš ir gatavs, viņš saka, ka viņš bija ļoti, es prasīju, kā tu taisi vakar prasīju, nu kā tur vīram ar to ticību un tā, jo nu viņam, nu, viņš zina, kā, nu viņš nav tā kā iegājis vēl tajā, nu katrs, bet tad vispār varēja būt, vispār varēja būt pilnīgā, kas to zina, kā tad vispār būtu bijis, ja viņa nebūtu tajā kalpošanā bijusi, ja viņu, protams, nedarīt. Viņš zina, ka viņš sīvi mācītāji, viņš zina, viņš iet reizē viņai palīgā, reizēm, nu, ir kaut kādas lietas, ja, ko varētu teikt, varbūt, nu, nezinu, viņš tur nav kalpotājs, no pareizes kaut kas, visam ir savs laiks, ja, un viņa to darbu kopā ar Dievu turpina, ja, un viņa tic tam, ka Dievs ir sācis darbu un ka viss pabeigsies, viņš ir labprātīgs Dievam, viņai Dieva gars atzims šodien, viņš ir kristietis, varbūt viņš nav tik aktīvs, kā gribētos visiem, bet viņš ir kristietis, un viņš atbalsta šo visu darbu, un viņš bieži diezgan, nu, nāk arī uz tiem dievkalpojumiem, bet viņš varbūt nav visās tās darbības kaut kādās draudzes tur iekšā, ja? Bet viss notiek. Un nu, patās viņa saka, viņa bija gribējis tā, ka vakar no rīta viņa paaicināt līdz, ja viņš piekdienas vakar vēl atgriezies no savu darbu Norvēģijā, kaut kādā bijis, nu, tādā braucienā, Norvēģijā atbrauc atpakaļ, nogurs, un viņa saka, nu, varbūt nāks līdz man uz to kempu tā kā vakar, vai ne? Vai ne, viņš saka, jā, viņš saka, es tā kā nogurs gan esu, tā kā, viņa saka, kā es pajokoju, nu, viņš saka, bet man bija tik patīkami dzirdēt, ka viņš bija gatavs ar visu savu nogurumu, ja? Nu, celties un braukt man līdzi. Viņš saka, tas bija lielākais prieks. Viņš saka, es tādā atbraucies, tā slavē Dievu tagad visu par to, ka viss mainās, ja? Ka viss mainās, ja? Un tāpēc es saku, neielaid savā namā šo stipro, bet tādā gadījumā tev ir jābūt kontaktā ar visu stiprāko. Un viss stiprākais ir Dievs, un tas ir Jēzus Kristus, tas ir viņa gars, tas ir viņa vārds, un citādi tas nav. Un ja mēs gribam paglābt savus bērnus, savas ģimenes, tad mums ir ar to jādarbojas, mums ir tajā jābūt. Mēs nevaram domāt, ka mums kaut kas palīdzēs, kaut kādi pulciņi, kaut kādas skolas, kaut kādi skolotāji, tad nepalīdzēs. Ja svētais gars nebūs tavā namā, tad nekas nepalīdzēs. Tavos bērnos ienāks dēmoni, tavā namā ienāks dēmoni, viņi ādīs ārā tavu ģimeni. Jums nebūs saskaņas, visādas lietas. Un kas ir ar bērniem, kā reizēm atnāk dēmoni? Viņi redz, kā tu dzīvo. Viņi zina, ka tu lasi Bībā, reizēm pat ļoti smuki runā ar kādu. Citu visu, māci citus. Bet pats neredz bērni tavus darbus. Viņi redz kaut ko citu. Un bieži vien, es tev pateikšu, mūsu svētība arī kaut kādu kaut labumu dzīvē, ir tāpēc, ka taviem bērniem, viņi ir īpaši bērni, varbūt, viņiem ir jāiejau, viņiem ir kaut kas jāpiepilda šajā dzīvē. Un tā svētība tā nāk tāpēc, ka tu viņiem darbojies. Un tas, ka mēs redzam kaut kā nevērīgi esam pret saviem bērniem, pret kaut kādām lietām, tas nav pareizi. Tas ir īpašas lietas, ka Dievs mums liek ar savām ģimenēm darboties. Dievs grib runāt ar mūsu ģimenēm, arī caur jebko Dievs gribēs runāt ar tevi, ja tu būsi gatavs viņā klausīties. Ja tu teiksi, es gribu būt šis laimīgais, kas dzird un pilda. Es gribu būt šis laimīgais. Es gribu iegūt laimi. Kā var iegūt laimi? Dzirdēt Dievu
un pildīt, ko viņš dara. Vismaz tik, cik tu vari, ja? Darīt to. Un tas jūt palūk tādu, altē maz lieciebi ir. Par to, kā viņas ģimene, Dievs runā, interesants, ar ko viņš runā. Ir dažādas lietas, kā Dievs runā, car Bībeli, car grāmatu, car dievkalpojumu, car pravieti Dievs var runāt. Bet kā gadījies ir Aldai? Man tāda maza liecība. Pirmdienas rīta es jau auklēju sanitas mazo bērniņu, un es tā domāju, nu kā tad, sanitā pa virtuvņemās, un kā es varu, nu, bērniņu nevarēs pamest, un es nekāds drēbēc nepaņēmu līdz varu vakara nākt, un mācītē atsūtīja ziņa, ka jānāk ir palīgā. Un es teicu, es jau varu mazo sēšu, tad nekā nevar. Un tagad, kad es zvanā, nu tu būsi, es teicu, nu es varu mazās iet staigāt, un Un pirms tam Anne teica, iesim uz manā mājam. Viņa tā lēnā balsi saka. Es teicu, nemīļo bērniņ, šodien mēs iesim uz kalnu. Es domāju, ka no viņas sāks niķoties, bet nē. Bet, nu, normālā balsi pateica, iesim uz manā mājam. Nu, tā manā mājam, es teicu, nē. Un piepiež zvan kateš, rauda, tu būsi uz vakaru. Es teicu, nu, man nav nekāds drēbets nav līdz. Un kā te prasa, un kur tu esi, es teicu, es esmu ārā mazās. Vai tad tu nevari ar Annes aiziet uz manā mājam? Es teicu, jā. Es teicu, Anne jau prasīt, ka iesim uz manā mājam. Un Anne bija uz mīri, viņa teica, urā, ejam! Un tā ar kājām aizgājām, un paņēma drēbic, viņiem mūtec pastaties, un mēs nācām atpakaļ. Un tā viss notiekas. Jā, Dievs runāja ar meiteni. Un tad vēl, pirms tam vēl bija, mēs gājām ar uz kalnu staigāties, un mazā ierauca smuta mašīna, tāda balta. Un viņa nostājās priekšā tā mašīna, un es no tā skatās, un viņa rokas gaisa, un kaut ko savā valodā runā. Kā pašā kā kaut ko runā? Un paskatās uz manim, un vēl, un kāds 5-10 minūtes viņa uz to mašīnu runāja. Kā pašā kaut ko runā? Un uz mani vēl paskatās, un pēc mēnesa, Sanieto Viktors nopirka mašīnu, nu. Tā doma, ka tā ir sakritība, bet, nu, Dievs zina, ko saka un ko dara. Un tas ir tas, ko es jau teiktu, ka Dievs var runāt ar daudz ko. Mums vienkārši jāieklausās, mums principā šī balsts, šis bērns, viņš var ar jebkuru bērnu runāt Dievs, ar kuru kaimiņu, ar to blaks stāvošo. Tikai dažkārt ir tā, ka mums negribas. Ko man te māca kāds, ja? Reizēm tas nav, tev jāsaprot, ka tā nav mācīšana reizēm, ka tas nav, tas reizēm vienkārši ir ieklausīšanas. Es domāju, ka pat reizi Dievs trenē arī Aldas balsi, viņa ir lūgusi dzirdēt Dievu, ja? Dievs runā caur ēzeli, caur televizoru, caur visādām lietām Dievs runā, ja? Viņš nav tāds, ka tikai kaut kā tā mistiski kaut kas tur parādīsies, ja? Viņš reizēm par to tēmu no daudzām ruporiem uz tevi runā, ja? Un arī caur bērniem. Un bērni, nu viņi reizēm viņi ir pakļāvīgāki, ja tam. Ja tev mājās vald svētais gars, ja tur ir lūkšanas, ja tur ir tāda atmosfēra, ja tie bērni redz, viņi ir kalpošanā, viņi ir bieži, viņi jūt svēto garu, viņi sajūt viņu. Jā, tāpēc es saku, vazājiet līdz savus mazos bērns. Vakar arī Marija ar to Amandu, abas divas visu to garo dienu bija līdz Rīgā. Gan mašīnā, tur ir lūkšanas, tur ir sarunas, tur ir slavēšana, viņas ir tajā dievnamā visu dienu. Viņas piepildās ar to gaisu, garu, ar to noskaņojumu, saproties, jā? Viņi aug tajā. Un es pateicu, es savus bērnus vācu līdzis, un es nenožēloju to. Es nenožēloju to, jo arī manā ģimenē ir tāda apstākļība, ka viņiem bija vislielākā iespēja kļūt par pavisam citiem cilvēkiem. Varbūt jau vispār nebūtu dzīvi šodien, līdz sakot. Visādi varēja būt. Ja? Mēs nezinām kā. Es esmu pateicīgi Dievam par to, ka viņš man ieved dzīvībā, un viņš man mācīja šo dzīvību piepildīt. Un es, man bija šī izvēle, un paldies svētam garam, ka viņš palīdzēja man izvēlēties pareizo ceļu. Un ka man apkārt bija cilvēki, no kuriem es arī mācīties, un kuri mani palīdzēja staigāt pa šo ceļu. Un joprojām palīdzēja. Arī vakar es tāpēc biju tur Rīgā pie Aleksē. Jā, un es lūdzu, lai pa mani lūdzu, man ir savas lietas, es prasu, lai viņš lūdzu, lai viņš palīdz, lai Dievs man atklāja kaut ko vairāk un tā tālāk. Visu laiku jāpieaug. Ja nē, atnāk šis stiprais, atņem tavas bruņas, un tev paliek bail, un viss. Un nekas, un tu paliec šaubīgs, vai patiešām Dievs tā teica. I tu nulli vari dabūt no to, ko Dievs tevi sagatavojas.
Dievs jau tev nav tā, ka nedod, bet tu nevar paņemt. Tāpēc, kad tev ir bail. Un tev ir bail, nevis no vēlna, tur tu ir tā kā nasķa, iekšā. Tev nav bail pazaudēt Dievu. Tev sāk palikt baili, kad tas Dievs nav par daudz manā dzīvē. Kad tik šodien nav par daudz, ilgi es te neesmu šodien. Jā, un tev iekšā vēlšanā, kur tu cik ilgi vajag mājās. Tu savu nam nenosargās, Dievvārds saka. Pat ja tu agri cilsies un vēlies gulēt, izlas Dievvārdu. Un paklaus viņam. Paklaus tam Dievvārdam. Tu nenosargās savu namu agri celdamies un vēlu iedams gulēt. Kā tu pasargās? Dievs saka, kas ir ar mani? Tas ir ar mani. Un kas nav ar mani, tas ir pret mani. Kas ir Kristus? Dzīvības avots viņš ir. Kas ar mani nesavāc? Tas izskais. Tas izskais arī savu ticību. Tu var savākt ticību. Tu var kļūt stiprāks, vai arī tu var pazaudēt visu. Un tā ir tā lieta, par ko es jums šodien runātu. Laimīgas ģimenes, laimīga nama pamats ir dzirdēt Dievu vārdu un piepildīt. Un pa vidu starp šiem divām lietām stāv vārds ticība. Tā ir tā ticība, ka tu dzird un pildi. Tas nozīmē, ka tu tici. Un ticīga ģimene ir tā nevis, kas zina mani piecas bībeles, bet dzīvo citādāk. Ja? Dzīvo citādāk. Un tavā dzīvē būs uzvaras tāds, ko Dievs jau dos, viņš tev atvieglinās daudzas lietas, ja tu būsi ar viņu. Bet ja tu dari pats, es varu pateikt, teiksim, kāpēc kristieši, teiksim, arī kristieši kalpoties, saka, mēs izdegam. Es tev pateikšu, kāpēc mēs izdegam. Es varu pateikt arī pēc to, kā es vakar uzpildījos. Ja? Es varu pateikt, es biju piekdien izdegusi. Es vairs nevaru. Ak, šausmas. Varēja braukt uz Rīgu. Man ir izvēle. Es braucu pēc dzīvības. Jā, es braucu pēc dzīvības. Es nometu visu nost un braucu pēc dzīvības. Jā, mans vīrs jau palika mājās. Es zinu, ka Dievs ir ar viņu, ja es braucu pēc dzīvības. Saprot? Mans nams ir pasargāts, ja es braucu pēc dzīvības. Tā viņš ir. Nav savādāk. Tātad šī ticība, ka mums Dievs dod, tas uzņemē, ka mēs balstāmies uz Dievu vārdu, darām Dieva darbus un slavējām patiesību un garāvi. Slavējām par to, kas notiek ar mums. Mēs ieraugam Dievu darbu savā dzīvē. Mūsu laulība, mūsu ģimene palīdz nosargāt Dievu likumu. Un tāpēc nevajag domāt, ka tas, ka tu pavadi laiku ar Dievu kopā, lūkšanās, nakts lūkšanās, ka tu ej uz semināriem, ka tas viss grauj tavu ģimeni, tas tā nav. Tu daudz laika pavadi kopā ar visu kaut ko savā dzīvē. Paņem vienas nedēļas, uztaisi vienas nedēļas tādu fotogrāfiju pa minūtēm. Ko tu dari? Un nevērā to, ka desmitā daļa no tavas dzīves vienkārši pieder Dievam. Vai patiešām pieder? Tu esi ar viņu vai tu esi... Bet tu neesi ar viņu, tad tu esi pret viņu reizēm. Ko tu dari? Tu dari darbus, kas darbojas pret Dieva kaut kādiem mērķiem. Sapratīsi? Tu dari aplam, tu dari citādi. Viņš gribētu, lai tu iet pa šo ceļu, a tu ir pilnīgi pretēji. Kāpēc? Tāpēc tu nedzird viņu, tev neinteresē, ko viņš saka tā kā nastēbī. Pilnīgi nekas neinteresē. Un tavs nams ir atvērts tam, kurš atnāk, atņem tavas bruņas, izrauj ārā tavu ticību, izrauj ticību labajam, tad tev sāk, tad tev greizsirdība. Kur tas vīrs aizgāja? Pa ko viņš runāja? Kas tas bija? Kad tik viņam kaut kas tur nav? Kad tik kaut kas nenav? Un tad tev pa kaut ko bāk. Tev pa visu baili ir. Un tas nozīmē, ka vēlns nāk, un viņš var atņemt tev to, kas tev ir. Ja? Dievs šodien saka, izvēlies dzīvību. Izvēlies mani. Izvēlies Kristu. Un tu esi malāts, ka tu esi šodien šeit. Tagad jautājums, kā tu pieņem šo vārdu, ko es runāju? Es zinu, ka tas nav vārds no mans, tas ir no Dieva. Viņš tu gribu teikt, es ar mani, neesi pret mani, nebaidies mani. Tāpēc, ka šī pasaule baidās no Kristus, kā vēlns no krusta, un tas jau arī ir krusts. Vēlns baidās. Kas mani baidās no Dieva? Kas tas ir, kas man baidās, kas man neļauj paklausīt Dievu? Tiec skaidrība ar to. Kas tas ir? Cik daudz es pakļaujos Dievam? Ja? Cik daudz es viņu gribu dzirdēt? Vai teiksim, man Dievs ir tāds mērenais, man to Dievu tā mērena vajag. Nu tādu mēriņu. Tas ir, ka iedzert ar mēru. Nu tā, saka, iedzert ar mēru.
dzērājs ar mēru. Tā normāls cilvēks. Nu, tas tā kā mēs par to skatījāmies, par to lūgu, par šo te pašām kūkām, jā, par tiem cepumiem, kur bišķiņi bija pilīti klāt mēsti. Bišķiņi. Mēs gribam viņu ēst. Tā bišķiņi ir pilīti klāt kaut kas. Tā bišķiņi. Ko? Tā bišķiņi tikai. Izsapsim nākošais jums tāds cepums, ērīsiet? Ko? Ne? A, kāpēc? Ne, tur ir bišķiņi tikai. Nu, kāpēc ne? Debes valsts jau varētu tikt iekšā. Ja bišķiņi, dar kaut ko aplam. Kāpēc ne? Nu, kāpēc ne? Ko? Visi, kas ir debes valstībā tik tiekšā aplam dzīvojot, paņemot šo kūku apēdam. Nu? Nu, tas ir tikai pavisam vienkārši, vai ne? Un mēs nevaram būt perfekti, no tā nevajag būt. Mēs neesam perfekti, bet mēs varam izdarīt to, kas mums jāizdara kopā ar Svēto Garu. Viņš izvedīs tev cauri tam. Viņš izvedīs cauri. Viņš tev nevedīs tur, kur tu nevari izdarīt šo izvēli. Viņš neieveda Kristu tajā tūkstnesī, pirms viņš nebija gatavs nostāties pretim ar vārdu. Un tas lielākais spēks, kā noturēt savu namu, ir pateikt, stāv rakstīts. Saprot? Vismaz kaut kādus pantus iemācies. Stāv rakstīts. Vai tu esi nespēcīgs? Nu, tev vajag tādu uzmundinājumu. Nu, paņem vienu pudelīt vīnu, tā bišķi šķēdies tā. Nu, tev būs tā vieglāk, relaksējies. Nu, tā bišķi. Tev pasaka, stāv rakstīts. Manā nespēkā. Mans Dieva spēks varens parādīsies. Tas nekas, ka es esmu nespēkā. Mans Dievs tagad sāks strādāt. Es tagad varu nespēkā kliegt uz viņu, un viņš atnāks un palīdzēs man. Un es piecelšos bez tās vīna pudeles. Jo no vīna pudeles visi rāpo pa zemi, nevis pieceļās. Es gribu piecelties. Es gribu vienreiz savā dzīvē piecelties, nevis rāpot pa zemi. Es negribu, lai gar mani kājas slauka. Es gribu piecelties un būt tas, par kam es esmu radīts. Es atsakos no tā. Man nevajag to. Ja? Tā daudz lietas. Tas tikai citi saka, Jānis saka, uzņem uz pīpē, nu tas ir tāds mierinājums. Tas nav mierinājums, zini, kāpēc nav? Tāpēc, ka tev asinis vadi sajiet ciešā kopā. Nevis, nu, viņi sajiet ciešā kopā. Kas ir mierinājums? Tas notrāc, stresiņš kaut kāds vajadzētu būt. Ja? Tas ir muļķīgi, viņš melo, vēlns melo. Vēlns melo, un viss, kas rakstīts šajā grāmatā, varbūt ne viss tev uzreiz ir tā kā piepildāms, bet kopā ar Svēto Garu ir. Tās daļas un tās pakāpieni, kas tev ir paņemami, tu paņemsi. Tev nav jāpaņem tos, ko cits jau iet citur 10 gadus. Lai gan dažreiz Dievs kādam dod to lecienu lielu uzreiz, tu nevar saprast. Tāpēc ir, kad visi saņems to vienu algu saņems visi, kuri sākuši strādāt ātrāk un vēlāk, visi saņem vienu algu. Ja? Nevar zināt kā. Bet viņš saka, bet nepaļaujies, neļauj savā namā ienākt vēlnam un izlaupeļi, neļauj savu dzīvi pa nulēm uztaisīt, neļauj sevi nozagt savu dzīvi, neļauj savus bērnus nozagt, neļauj to darīt. Ja? Nevajag to ļaut darīt. Tad vēlreiz par ģimeni. Es atgriešu atkal. Kāpēc ir labi, ka tavs vīrs vai sieva ir ar Dievu kopā? Kāpēc ir labi, ja kaut vai viens no cilvēkiem, viens no šiem pāra, vismaz viens meklē Dievu? Dieva vārdā ir teikts, ka ja vismaz viens no vecākiem ir ticīgs, tad bērni varbūt svētīti. Vismaz viens. Tad pat, ja mana otra puse nav, ir tāda, nu ja mans vīrs, tad es arī nedarīšu. Nu, muļķīgi, stulbi, vispār neviens neko. Ja tu esi sūtīts pirmais šai ģimenei saņemt Kristu, tu pirmais esi saņemts, tu esi misionārs savā ģimenē. Un tava ģimene varētu būt glābta, ja tu sāksi runāt. Ja tu sāksi dzīvot citādāk. Ja tu dzīvosi pa vecam un lalalā runās pa Kristu, tas ir izsmieklis. Izmaini. Sāpēc, ja atnāk, visi saprot, pat neticīgi saprot, ja atnāk Dievs, jābūt izmaiņā. Nu, visi to saprot, vai ne? Tātad vēlreiz par šo ģimeni. Tātad Dieva likumu. Ko viņi teiktu vīram? Dieva likumu vīram, es tad vienkārši šis tos pantus nels, tāpēc, kad mums laiks iet ātri, bet ja tu esi gudrs, tu meklēsi viņus. Ļoti daudz atradīs psalma pamācībās, psalmās atradīs ļoti. Es tev ieteiktu, ja tu neko citu nevar izlasīt, izlasi vismaz vienu psalmu pamācību katru dienu. Tur ir 31 psalmu pamācību. Lasi katru dienu, pēc datumiem, ja ne.
Un tu bišķīt jau pieaugs kaut kādā gudrībā. Tātad, ko viņš varētu, Dievs saka parasti? Ko viņš parasti saka? Dievs, principā, tavai ģimenei, ja tu sargās Dievu likumu savā ģimenei, tavs finanses pieaugs. Kāpēc? Tu sāks pienes desmit no tiesu, Dievu logu virs tavas ģimenes būs vaļā. Un viņš saka, pārbaudu, vai es tev nesvētīšu. Kā? Varbūt tu nepieaugs tās finanses tā, bet tu kaut ko sapratīsi, kā var izdzīvot. Un tu tev iekšien savādāk paliks. Tu lēmums tic pieņēmis. Tev iespējas kaut kāds mainīsies, ja? Ja tā būtu, ka finanses ir tās, kas ģimeni satur kopā, un tās būtu tās bruņas, kas šo ģimeni tur kopā, ja tās būtu tās bruņas, ja tas tā būtu, ja? Tad es tev pateikšu, visi bagātie būtu ļoti laimīgi. Viņi visi dzīvot garu mūžu, viņu visu laimīgi ar vienu sievu, ar vienu vīru, viņu bērni būtu tādu paši, nu, visi. Viņam nekad nebūtu narkomāni nebūtu viņu vidū, nekad nebūtu kaut kā tādu, viņi būtu vienreiz ekskluzīvi, tāpēc, ka viņam ir nauda, ja? Tāpēc, ka viņam ir piecas tur kaut kādas firmas bikses, kā vēl kaut kas, viņi nav stiktāk nekā citi, ja? Bet izrādās, ka ir citādāk. Paskatāmies, cik mūsu redzamiem vareniem cilvēkiem, jāpaskatāmies žurnāls, kas jauns un tā tam līdz, ja? Brūtes, brūtgāni, ja? Tur ir tā, kā tajā latviešu teicienā, kā tur bija precējies un šķīries cauri dzīves vētrā mīries. Zināt tā, ja? Nu, vēl turpina irties, kā jau zvenieki tauti ir pa to dzīvi tikai peld. Un tik šķirās, un tik precās, un tik šķirās, un te vispār neprecās, vienkārši mēna partners, ja? Jo visu jau dzīvē jāizprovē. Bērni nav, arī nezinu kā. Ja ne, tad sieva vai vīrs ir nodzēries no tām bērnām. Bet tad tā nauda kaut ko dod? Tādā ziņā. Tā pasargā ģimeni. Vēlns tev saka, ja būtu nauda, tad jau būtu viss. Beidz ņemties ar to Dievu vārdu. Ko tu dari? Tev naudu vajag. Bet tas nav tas, kas pasargā. Tas nav tas, kas pasargā. Te mums bija atnācis piekdienas vakar, ceturtdienas vakar atnācis vīrietis. Jūs viņu noteikti redzēsiet vēl Ventspilnieks ar savu brāli. Viņš bijis narkomāns, 5 gadus Ventspilī, nu, ar dzīvojis zem adats. Tēvs ar māti nav zinājuši, ko darīt. Beigās atrēc internetā to ziņu, kad bez, nu, bez īpašas naudas, bez maksas, nu, var tur viens šis te reklācijas centrs. Un viņš ir pabijis tagad ir vairāk kā gadu, šeit kalpo Liepājā, viņš brauc atbrauc uz Ventspili, viņš grib Ventspilī palīdzēt tiem cilvēkiem, ja? Viņš ir aprecējies, viņam bērniņš tūlīt būs un tam līdzīgi. Viņš ir izmainījis. Kas viņu izmainīja? Viņš zina, ka tas ir Dievs. Nekas nepalīdzēja. Nekas nepalīdzēja. Nekas nepalīdzēja. Ja? Un tās ir šīs bruņas. Tās ir šīs bruņas. Ko mēs varam teikt, teiksim, par... Ko Dievs, ja tavs vīrs būs daudz kopā ar Dievu, ja tu neatstādinās, un es vēlreiz saku ticīgām sievām, tas neatstādās visam, bet ir tāds tomēr, ka tad, kad vīrs pārbauda sevi, kad ir tādi momenti tavā dzīvē, vīram būs vai nu jāpaliek pēc kaut kādā vakara, nu, kad parasti arī kalpošana ir, ja viņš iet uz haltūru, viņš atnesīs te vakarā 30 eiro vai varbūt 100 eiro, Tu neko nesaki, un tu bērniem saki, tēti strādā, mēs gaidām tēti strādā, tēts atnesīs naudiņu. Tad, kad tēts ir kalpošanā, tad zvana, un bērns to visu dzird. Kur tu esi, kad tu būs mājās? Tas pauktiņš jāpieliek. To tu neizdarīji, malku nesienies, vēl kaut ko. Un bērns to visu dzird, un bērns arī saprot, tad tas ir labs, un tas nav labs. Bet Dievvārds saka, ka nama pasargā. Šī ticība un šis darbs, ko šis vīrs dara kopā ar Dievu, tas pasaka, tas dara laimīgu šo namu, saprot? Kur ir, kam tad tu tici? Es lasu Bībeli un vēl pamācu kā citu. Tad izdzīvo viņu. Un tev būs šie te notikumi tavā dzīvē, kāpēc? Tāpēc, ka Dievs gribēs redzēt, kam tad tu īsti tici? Ja? Tā ir viena lieta. Dievs liks tavam vīram, ja viņš kalpos Dievam, un ja viņš būs lūkšanās, un ja viņš būs slavēšanā, un ja viņš būs moment, kad viņš varēs dzirdēt Dievu, zin, ko Dievs viņam runās? Dievu vārdu runās, un zin, kāds ir Dievu vārds? Un viņš liks vīriem mīlēt savas sievas.
Viņš liks pateiks savu vārdu, neaizmirsi savu jaunības dienās ņemto sievu, vot viņš pateiks to tam vīram, kuram būs sagrozījusies galvas kādu citu kaut ko. Saprot? Viņš tā pateiks. Viņš runās šim vīram. Sievām viņš teiks, aprūpējiet bērnus un vīrus. Rūpēties par to. Rūpēties par viņiem. Rūpēties, lai viņam no rīta ejot uz dievkalpu, lai viņam būtu sakārtots drēbes. Lai viņam būtu bērni būtu saķemēti. Lai no rīta bērndārzā viss būtu kārtībā. Vakarā parūpēs, lai drēbes ir salikts. Es te kādreiz bietenēm es teikusi, es pateicīgi savai mammai, ka viņa man dresēja. Viņa teica, ja tu gribi, ja no rīta braucam uz dievkalpu, vai kaut ko mēs uz Rīgu bieži braucam, ja tu gribi, lai no rīta nav steigi, lai tu gribi, ja tu patiešām gribi, lai no rīta nav ņemšanās un tam līdzi, un ātri var sataisies, tad tu to izdari vakarā. Saliec visu bērnu, un lai viņi pierod, ka viņiem tas ir jāatmanliek pie gultas viss. Nu, ne visiem tā izdodas, viņi tur cenšas visu kaut ko izmērtēt un tā. Bet tā ir. Tas ir jāsaliek. Ir kaut kāds lietas, ko sieva dara. Nu, tu taču, teiksim, es negribu iet skrūvēt riteņas mašīnai. Tāpēc es daru šito. Es pateikšu, kā ir. Tāpēc es neesmu nekad bijis šausmīgi lepna, mans vīrs mazgā, manas biksītes, un mans vīrs tīra vienmēr istava, mans vīrs vienmēr, tur kaut kas, viņš palīdz, un tas ir labi. Un novērtē, ja viņš to palīdz, un novērtē augstu to, ja? Jo ir kaut kāda vīriešu un sieviešu darba, ja? Jo tu taču neesi kļūvēt mašīnu, pareizi, tu taču neesi lāpstu, neroc kaut ko, tu neesi dāziņu, neroc lāpstu, viņš to dara, nu tad tu atkal dari šito, tagad es esmu tev vīrs. Bet es vienmēr esmu priecīgi, kad man nav jāskrūvēt tās mašīnas. Man ir nācis arī to darīt. Man zinu, cik tas ir grūti, mainīt riteni pašai sievietei. Es arī to zinu, jo man tāda dzīve bijusi. Tāpēc tās sievas, kurām nav bijuši tāda vīra kā man, viņš ir bijis ļoti labs arī, es neteikšu. Viņš arī bijis ļoti, viņš ļoti mani mīlējis arī. Bet tur visādi par to dzīvi gājis, tāpat kā Nastjā, ja? Un visā es daudz ko izbaudījies, tāpēc es negribu mainīt mašīnē riteņus pati. Es negribu pati cirst malku, arī to es darījusi. Es negribu vairāk pati pļaut zāli, arī to es darījusi. Es esmu rakus, es esmu ar aklamais muguras gājusi, es negribu to darīt. Un tad, kad to dara vīrs, es esmu ļoti priecīgi. Tā, un tad, bet ir darbi, ja, kurus atkal vīrs sagaida no mums. Es zinu, ka manā vīram ļoti nepatīk mizot kartupeļus, un kad viņš to dara, tas nozīmē, un kad viņš te dara, tad viņš te, nu, te tos spaiņus reizēm mizo. Tas ir labi, ka viņš to dara. Jā. Ko mēs teiksim sievām? Bel. Pakļauties, jā, kaut kādās. Ja tu zini, ka tavs vīrs ir pakļauts Dievam, tad tu droši var paļaut, tad tu droši var zināt, ka bieži vien caur vīru runās Dievs. Bieži vien, tāpat kā caur bērnu, bieži vien. Arī vīram jāzina, ka bieži vien tieši caur sievu runās Dievs. Bieži vien caur tavu blaku sēdošo, bieži vien caur tavu draugu, kādu runās Dievs. Caur tiem, un bet cik bieži nav tā, kad arī, protams, vēlns darbojas. Un tev tā balss jāsāk atšķirt, ja? Uz ko Dievs ved un uz ko vēlns ved. Tad, kad vēlns runa, neņem viņu galvā, pasaka stāv rakstīts. Sev vismaz, ja? Un piedod viņam. Tāpēc, ka tev arī ir tāds reizes, kad arī tev vēlns izmanto. Ja? Un tāda ir tā mūsu dzīve. Tātad izkaisam. Nevajag izkaisīt, labi? Sarunā šodien, nevajag, neļausimies izkaisīt. Neļausim izkaisīt, neļausim izkaisīt. Tātad, un laimīgi ir tie, kuri dzird un pilda. Kuri dzird un pilda, tie ir laimīgi. Jo tie ieiet iet ar divu vienu ceļu viņa aiziet. Saprot, kāpēc laimīgi, ja? Laikam es tad visu arī aptuveni esmu pateikusi, ko es gribēju teikt. Es esmu ļoti priecīgi, kas vērtēs, ka es man daudz ko runāju un daudz ko es pierakstīju klāt tieši šorīt. Tātad laimīgi ir tie, kuri dzird Dievu vārdu, tātad ir pie viņa altāra un rada ticību sevī un apkārtējos. Laimīgi ir tie, kas pilda Dievu vārdu, cik un kā vien viņi var to izdarīt savā ticībā. Laimīgi ir tie, kas dzird un piepilda visu, ja? Cik viņi var. Laimīgi ir tie, kas cenšas būt blakām šiem Dieva altāriem, kas cenšas būt kopā ar Jēzu. Kāpēc? Lai piepildītu to, vajadzīgs ir Dieva gars. Lai visu to piepildītu, vajadzīgs šis Dieva gara spēks, svētais gars. Un tas dzīvo mūsos. Un viņš dzīvo mūsos no tās dienas, kad mēs pietiemsim no augšienes. Un tas ir tas pats spēks, kas mums piecels pastarā dienā.
Bet viņš nevar izpausties. Pats, ja mēs to neļaujam. Ja mēs neticam Dieva vārdam, mēs nedaram Dieva darbus. Ja mēs nedaram Dieva darbus, viņš nedarbojas. Viņš mirst mūšos. Viņš grib tāpat tās, kā nastē. Viņš mirst vienkārši, tas tukšums rodās. Svētais Gars ir priekš tam domāts, lai piepildītu Dieva vārdu šeit uz šīs zemes jau. Šeit uz šīs zemes. Svētais Gars tam ir domāts. Bet viņš nevar dzīvot cilvēkā, kas pretojas Dievam. Viņš nevar dzīvot cilvēkā, kas pilnīgi otrādi visu dar. Viņš ir kā dzīve, viņš tur mocās, ja viņš nepieaug. Bet viņš grib pieaugt, viņš grib nākt uz āru, viņš grib darīt darbu šeit uz šīs zemes. Un tur tikai mēs varam šo te ļaut, ja to darīt vai nē. Izvēlies dzīvību. Un laimīgs ir tas, kurš dzird un dara. Dari laimīgu savu ģimeni. Vismaz tu sāc savā ģimenē dzirdēt un pildīt. Dzirdēt un pildīt. Dzirdēt un pildīt. Un tu būsi laimes avots savā ģimenē. Saprot? Tu nevar pieprasīt no visiem to, bet tu var pats to darīt. Ja? Un tad arī izmainīsies visapkārt tev. Un tad būs šie brīnumainie stāsti, kad arī krīt, bet ceļās. Un lai, kad pieceļās, ir jānostāv. Un šī stabilitāte ir tavā Dievā. Tev vajag, ka mēs dziedām augstu rokas paceļam. Nekauties paceļam, pēc tās man vajag tavu roku. Es pats ar rokas lūkšanā. Tāpēc, ka man vajag tev roku, man vajag pieturēties tev, ja? Tas nav tā, kad manas svētās rokas paceļās. Ja? Tu gribi pieturēties pie viņa. Tu meklē viņu. Un tas ir labi. Laimīgs ģimenes pamats ir Kristus. Laimīgs ģimenes pamats ir dzirdēt viņu un pildīt viņu. Tas ir laimīgs ģimenes pamats. Nebaidies no viņa. Ej pie viņa. Baidies no tā, ka atnāks šis stiprais un ienāks tavā ģimenē un visu izrādīs. Maz pamazām viņš ir atnākt un sajaukt visu. Ja? Es tagad gribētu vienu lietu. Es gribēju lūgt Sanitē, bet viņa kaut kur... Es tad varētu lūgt, varbūt... Lūgsim, lai mēs tad nāk Oskars, varbūt šurpam. Tagad būs, vajadzētu mums tagad sajiet, es gribētu, papriekš vien citu lietu izdarīsim. Papriekš sadalāmies pa trijiem, un mēs lūksim tagad par, bet man nevajadzētu varbūt atnāk, nu, pie ģitāras, ja? Un varbūt Daigara palīdzēt kaut kur Eduardu, ja, šajā lūkšanā. Tad pa trijiem jūs arī būsiet trīs. Jūs arī būsiet trīs, un citi arī būs pa trijiem, sadaudamies rokās pa trijiem. Katram ir taču kaut kādas lietas problēmas ģimenē. Varbūt tev nav, tad lūdzu pa citiem. Tur, kur ir divi vai trīs, tur ir svētais gars. Tur, kur ir divi vai trīs, tur ir svētais gars. Tāpēc man šo arī Dievs runāja. Saņemamies pa trijiem rokās. Un varat iznākt pat ārā, nu, vai kaut kā pagriezties, kaut kādos aplīšos, ja? Un sadodamies rokās, un mēs tūt lūksim kopīgi, ja? Mēs lūksim kopīgi par šīm lietām savās ģimenēs, lai Jēzus vārdā visas šīs te lietas pazūdas, kad atšķiet par palīdzēs lūgt, ja? Tātad lūkšana ir par ģimeni, par problēmām, par kaut kādām lietām. Tu lūdz arī par Dieva ģimeni vai nav kā, bet tātad salies...